Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģini atlaust. Labi jau teicu, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli William Hill. Nav svarīgi, kur atbalstam savējos. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem domās un darbos. Oh, cik skaisti! Bet vai varētu lūdzu drūzdiņā atrāk? Kopā par skaistu spēli William Hill L. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģini atlaust. Labi jau teicu, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli William Hill LV. Esiet sveicināti visi basketbola draugi! Šodien gadsimta spēle visā Latvijas basketbola vēsturē. Ja mēs šodien tiekam, uzvaram, mēs braucam gandrīz uz Parīzes olimpiādu, jo tad Kanādai jāuzvar Sloveniju, tāds sīkums paliek. Un kopā ar manim es nevarēju neizvēlēties šo cilvēku, kas arī praktiski pie šīs izlases ir bijis, kā saka, galvenais organizators Kaspars Cipars. Sveiks, Kaspars! Čau, čau! Prieks, kad mēs šādā atmosfērā varam abi sēdēt un runāt un to kausu redzēt, jā, pa gabalu, ka viņš kaut kur varētu arī mirgot mūsu pusē. Arī mūsu rokās. Klausies, nu tagad tā, davai, bet tā godīgi. Tad, kad viss to sāk, nonākot līdz šai spēlē, nu, cik procents apmērot tevi sev? Nu, tā godīgi. Arī vienu, sev? Divus? No, protams, ka tas bija sapnis, tas joprojām ir vēl sapnis, un mēs saprotam, kas ir Vācija. No Vācija tas nav tā, ka paņemt vinnēt, es nezinu, Bulgāriju, ko mēs arī pēdējā laikā mums sagādā grūtības. Bet pēc Bulgārijas zaudējuma, kad tu saproti, ka, nu, Bet tu jau nebija pēc Bulgārijas zaudējuma, tu biji? Tieši mums notika tajā brīdī mājiņa, jā. Un sanāca tā, ka mēs bija Covid tie burbuļi. Pirmo burbuli mēs nospēlējām, mēs vinējām grieķus, un visu, ko mums vajadzēja izdīt, mums vajadzēja Bulgārus vinēt mājās. Nu, un sanāca to, ka, nu jā, zaudējām. Bet es uzskatu, ka tas bija Latvijas basketbolam labākais, kas varēja notikt, jo kaut ko zaudējot, tu iegūsti kaut ko daudz, tev ir iespēja iegūt kaut ko daudz vairāk. Un mēs redzam, ka mums bija iespēja pilnībā restartēt vīriešu izlases, jo nu, līdz tam ņemt vēlreiz ārzemju treneri. Skaidrs, ka mēs tur Eirolīgas trenerus vai NBA trenerus atļauties nevaram. Nu, un tad, kad parādījās Luka Banki, es atceros, tu mani atbalstīs, nu, Valdi, ko tu domā, vēl daži cilvēki, bet nu, 95% es atceros, kas darījās soctīklos, Caurkritis Itālis, gālīgas otrais treneris, tur lokomotīvē, tur Līsi Leišiņi, tur nodirsa, teiksim, kā Irak uz Mīnsku priešgalā. Nu, bet tā bija tā situācija. Skaidrs, ka mēs labāko, dārgāko, uz to brīdi efektīvāko treneru atļauties nevarējām. Nu, situācija kāda ir. Un kopā, jo Luka bija tādā ziņā, viņiem bija vajadzīgs restarts. Mums bija vajadzīgs restarts, un mēs kopā sagājām. Un tagad tas ir piespēle no augšs, pēc būtības. Pēc būtības, jā. Vienkārši skaidrs, ka es Luku zināju, viņš ir mans pirmais treners, droši vien, ka viņš ir esmu viņam pirmais latvietis, ar ko viņš spēlēja runājis. Nu, redz, paklausies, bet dzīvē viss sakrīt tā kā vajag, jā. Un pašlaik viņš tev tagad ir, kā saka, nu, kā, nāc tādā brīdī. Tā, es viņam biju darbinieks, tagad viņš ir nostīti mans darbinieks. Bet mums ir fantastiski labas attiecības. Arī toreiz bija, un es atceros, ka viņu atlaida, man bija tāds, nu, ko atlaida? Kāpēc viņu atlaida toreiz? Tāpēc, ka mēs netikām Itālijā astotniekā. Tie domājies, ja atlaiši pa to, ka tu netiec astotniekā uz to... Tad, kurā Karali komandā kausot? Tu biji? Triestā. Aha, triestā, jā. Tu pie Slovenijas robežas. Jā. Nu, un tad bija, nu, jo tā brīdī bija Itālija vispēcīgākā līga. Tur bez variantiem spēlēt. Jā, Itāļi bija toreiz topā. Tur bija Boloņas divi klubi, tur bija Milāna, tur bija Siena tajos laikos. Skavolīni, droši vien, jā. Skavolīni, jā, ar to fantastisko tā brīža zāli, ko es atceros ar autobusu, tu iebrauc vienkārši garderobē. Fantastika. Un, nu jā, un tad vienkārši, nu, tie treniņi bija Valdi. Pie teviem bija smagi un pretīgi trenēties. Tā ziņā, ka ar viņš pozitīvi. Arī tad viņš trenē tā? Viņš, nu kā, viņam bija 3-6 gadi. Nu tad viņam ambīcijas bija šitāds. Viņam ambīcijas šitāds, un es atceros, tad vēl nebija īsti mobilo telefonu. Un,
nebija mobilo telefonu, zvanīju uz parasto, no rīta man zvana. Mums spēles par svētdienām Itālijā. Nu, dienas zemēs bieži vien ir svētdienās. Nu, Kaspar, ejam uz treniņu, nu, es divreiz muļķības pēc pacēlu telefonu, pēc tam nākamā es pirmajā sapratu, ka nu, telefons labāk nav jāceļ, nedod Dievs atkal uz aizīs uz treniņu. Bet, nu, protams, ka tev ir 18 gadi, tu esi padumš, tu negribi izvēlēties to smagāko ceļu, ko tajā brīdī tev treners piedāvāja, un varbūt tas arī man piedāvāja. Bet visi jau latvieši izvēlās vieglāko ceļu. Ja? Tā tas ir, nu. Kā jaunāks, ja? Ot, labi, nu, šodien spēle Vācija, varbūt divos vārdos, Kaspar, viņi ir Francijas, Spānijas līmenī vai bišķi augstāk? Es domāju, ka viņi ir Francijas, Spānijas līmenī. Bišķi augstāk, varbūt uz šo brīdi viņi ir iegājuši tādā režīmā. Varbūt arī viņi tie pretinieki nav bijuši Francijas līmeņa spēle izlases. Nu, beigsim, Francija, kas ir? Tas ir olimpisko pēdējo olimpiādes vicečempioni un Eurobasket vicečempioni. Spānija? Viņi pēdējā pasaules kausa uzvarētāji un Eurobasket uzvarētāji. Nu, status mēs, cits. Status ir pēc tam cits. Skaidrs, ka Vācija nevar nenovērtēt, viņi vinnēja, ko viņi vinnēja. Viņiem nav zaudējumu. Viņi arī, es uzskatu, viņiem bija ļoti smaga grupa, jo tomēr Austrālija, Somija un Japāna mājās, nu, tas nav viegli. Viņi arī izgājuši diezgan tādi. Viņi arī, bet ja tur, kur viņi ir spēlējuši, viņi varbūt vienu spēli nav bijuši favorīti. Mēs vienu spēli esam bijuši favorīti. Nu, un līdz ar to, tas ceļš, ko izgāja mūsu komanda, nu, tas ir noteikti ir... Es nevaru iedomāties piemēru, kas vēl kaut ko tādu ir sasniedz, to, ko sasniedz mūsu džeki. Jā, nu mēs skatīsimies vēl 40 minūtes kopā, un es domāju, mums visiem te trīc ļipiņa, man arī trīc, godīgi sakot, bet es gribētu būt tajā laukumā un spēlēt. Jo man patīk tādu maču, man vienmēr ir patikuši, nu es esmu daudz spēlējis gan. Jo saprot, šeit, kas nospēlē, kuram nervi būs? Cietāk, ja? Es saprotu. Jo tālāk iet, pazies, Lietuva vakar sagrabēja tā kā ātri. Serbi viņus sagrauz uz vienā. Ot, kā Jā. Tu būtu rīkojies Lietuvas vietā ar Ameriku, ja zinot to, ka viņi būtu muļķi palaiduši pēc Ameriku un pēc tam paņēmis Itāļus un šodien būtu pusi? Es mās, ka, saproti, Valdi, nu, tu esi spēlējis ļoti augstā līmenī, es tik augstā neesi spēlējis, kaut ļoti gribēju, bet nesanāca. Tu saproti, ka ja tev ir iespēja vinnēt Ameriku, Vienalga, kurā situācija pārbaudas. Jā, tu spēlēsi. Tu spēlēsi un tu nestiksies. Tu domāsi, tā būs man nākamā problēma. Jo Ameriku tu nevinē katru dienu, un šī nav universitātes komanda. Šī ir reāli NBA. Nu, tur arī zvaigznes ir komanda. Nav varbūt tās visu tās spiltākās un lielākās, bet... Nu, bet līmenis ir labs. Bet līmenis ir labs. Nu, ko sākās spēle, mēs lēnām, kā saka, runāsim par spēli, kas tur un kā, bet mēs arī runāsim. Tad jūs skatītāji uzdodiet mums jautājumus. Kaspars ir taisnā līnija, viņam ir ar Manilu, tā kā viņš kaut ko vairāk zina nekā jūs un es. Tā kā parunāsim arī pa visu un mēs redzam arī, jā, tur tik viegli vāciešiem neiet tie pirmie divi metieni, tā kā laba ziņa. Iedarsim koliņu. Ir! Tā, nu pirmais, jā, tagad, bet... Pa sastāvu runājot, tomēr mēs varam bišķiņ arī pafilozofēt, ja? Es skatos, ka tomēr ar gariem spēlētājiem mēs bišķiņ aizšaušu garām, ja? Pēc būtības, kā tev liekas? Ka tomēr tās Meijers Mārtiņš būtu derējis vairāk. Valdi, beidzam šo stāstu. Kā, ko? Beidzam šo stāstu, Mārtiņš Meijers, tu jau Mareks Meijers. Mareks, sorry, jo, Meijers. Jā. Jo Mārtiņš jau nav no paša sākuma, Meijeris. Tas ir cits stāsts, jā, bet Mareks... Nu, žēl, viņš, man liekas, būtu iederējis šim modelim. Es domāju, ka viņš iederē tos, labi, viņš iederē tos, kāpēc, jo mums ir garajā galā šobrīd pa lielam tikai trīs spēlētāju rotācija. Un skaidrs, ka viņš dotu kādu lielāku iespēju, jo ne Čavars nespēlē nozīmīgas minūtes. Labi. Mūsiem iedēvu Šrodaram? Jā, tur gaši gražo nogās maz. Kā... A, nē, tur... Bongu, jā. Un, bet, nu, zini, Valdi, ko tu mēs varam teikt? Mēs esam šobrīd astotniekā. Nē, bet, zin kā, vienmēr jau gribas kaut ko vairāk pateikt, nekā mēs redzam, ja, tas tur dzīvē. Tu nē, es domāju, ka vienkārši divi spēlētāji šobrīd praktiski nespēlē, pa to iet runa. Čavars ar pas, to iet runa, ja. Ja būtu Porziņš, viņš būtu piesēdis abus, principā garos, ja, bet šeit divi garie praktiski mums neviena komanda nav ar tādiem spilgtiem gariem nāk ārā, kur tāds cilvēks. Visur mainās aizsardzība apsties, visur mainās, ja. Nu jā, Šroders ir vienīgais, kas šobrīd... Jā... Nē, tas bija ops, bet nu, jāsaprot, ka viņam ir ļoti laba puška. Viņš ir Eiropas čempionātā parādīja, nu viņš ir ļoti bīstams. Bet nekas, viņam jābūt tuvāk. Tas ir Šroders sēdz, jā.
viņi arī mainās, jā, tagad pavisam cits. Jā, ļoti labi. Es teikšu, bet kur tas komandas spēks tagad, Kaspar? Tu esi vērojis to komandu ļoti ilgi un tā. Nu, kur no kurienes tāds sabalansējums čaļiem komandā? Nu, pilnīgi, nu, viens otru, tā kā, zin, es nezinu. Nu, tā kā būtu 100 gadu spēlējuši kopā. Zini, kā tagad varu minēt. Nu, labi, nu, mini. Es domāju tas, ka mums nācās celties tā kā Fēniksam no pelniem. Mēs bijām paši apakšā. Un lēnām tā komanda tā kā atzima no jauna. Un mums nav tā, ka mums tur... Nu, tikai daži spēlētāji tur mainās, nāk daļa traumā, bet pa lielam ir... Nu, šie ir liela daļa spēlētāji, kas arī cīnījās kvalifikācijā. Un tas komandas kodos, tas komandas gars, nu, tāpat kā mums arī bija 3x3 olimpiskie čempioni. Nu, vai tur ir fiziskākie džeki? Nu, nav. Vai tur ir tiem mums olimpiskiem čempioniem ir tehniskākie džeki? Nu, nav. Bet viņiem ir tā ķīmija. Un tas pats arī mums šeit. Mums ir galvenais ar individuālajiem spēlēm. Mēs nevaram vinēt, bet kā komanda, viens otru papildinot, palīdzot vienam otram, nu, tas ir tas mūsu spēks. Jā, nu, piemēram, visi bija tādi, nu, kā godīgi sakot, bija satraukšies pa vienu lietu. Nu, kad Žagars ar Zoriku abi, kā teikt, Zoriks ar Žagaru abi, tā kā, nu, debitanti. Kā viņi tiks galā? Lieliski. Lieliski vienkārši aizstāt Leimanu, kurš savā laikā atkal pavilk komandu kaut kādā veidā. Ja? Nu, un es teikšu, kad mēs redzējam to Žagaru talantu vispār, beidzot. Jā, zin kā, tagad, protams, ka mēs runājam un šitā un... Bet nu neviens jau neticēja, ka cilvēks, kas ikdienā spēlē pret Ogri, pret Ventspili, pret Latvijas universitāti, tagad vienkārši ies un kā līdzīgi, es runāju šobrīd par Zoriku, kurš kā līdzīgs ar līdzīgu cīnīsies ar pasaules lielākiem talantiem. Žagars, protams, ka viņš ir talants, mēs viņu ceram. Ai, ofensīvs, jā. Tur iedeva un tur iedeva ofensīvs. Un ar Žagaru runājot, nu, viņš bija traumēts. Mēs laiku kādu neredzam, kā viņš, nu, viņa maksimumu. Un šitas čempis parāda to, nu, kāds ir viņa maksimums. Nu, viņam nav robežu. Bet tagad sanāk tā, davai, akal, tikai izsaka savu viedokli. Piemēram, ja būtu pilns sastāvs, Žagars jau sastāvā netikt. Nu, vismaz nebūtu viņam noteikti tāda loma, kāda viņam šobrīd. Nē, nu, loma paskaidrs, bet kur viņi vai Žagars, nu, ja būtu Bertāns, nu, piemēram, Strēlnieks un Lomašs, ja? Klausies, trīs spēlētājs, ne? Nu, viņš netiek sastāvā pēc būtības. Būtu baigās grūtības būt. Ne, pa to iet runa, tā kā bez sliktuma nav labi. Skaisti, 7-3. Atkal izcila Žagara piespēle, Šmita realizācija. Tā jau ir klasika šobrīd, Žagars Šmits, ne? Labi, nečīgs Šrodera. Lai viņš čīgs tev, ne. Ar Šrodera ir divas labas lietas. Viena, ka viņš pats var sākt trakot. Paņem. Labi. Mēs baigi prātīgi spēlēt. Tā čaļi it kā 10 gadus būtu kopā spēlējuši. Nē, tas ir... Uj, dā. Yes! 10-3! Sākums labs, jā. Bet, nu, vācieši izskatās, es to pateikšu, tu sanervozējušies. Nu, tā nav tā brīvība, tāda, kāda viņiem te bija, jā. Viņi te pasties arī te mīcās. Tur, laikam, bija šiņi ar nokavēšanās ierē. Paņem, Rodzika malāc. Nu, piemēram, arī tā Rodion loma, ja? Fantastiski. Ai, blin, nu. Nē, nekas. Klausies, tā Rodion loma jau arī, pasties, viņš no kaut kāda, nu, ļoti slikta 2-3 sezonu pavadītā, viņš kļūst par līderu aizsardzībā tādu, kur vispār neviens tā nav spēlējis nekad. Jā, zin kā, runa par Rodionu, es domāju, ka atkal te Latvijā mēs runājam, vai vajag, nevajag, kā viņš spēlē, bet Luka Banki jau perfekti zin, kāds ir Rodions. Viņš viņu paņēmis no Seviļas, un nu, tā kā viņš spēlē komandā, tā kā viņš cīnījās, tīpaši, ja nemaldos, ka viņam tie 2-3-4 spēlētāji bija ārā, viņi nu, bija pieveikuši Turcijas grandu, mēs Turcijas vai ne, un nu, Luka zina, ko no Rodiona var izspiest un kā to izdarīt. Bet, nu, vācieši ir samīzušies. Diez gan, es tev pateiktu. Pasties, Šrioders nemēt viens pret vienu, ja, brīvs. A mūs jau spēlē brīvu, pasties. Traks metiem. Ir! Jā, nu, šodien dāv spēle pēc būtības, ne? Jāņem minūti. Jāņem minūti. Neņems? Jā, minūti. 13-3. Nu, sākumu labāk nemaz nevarētu vēlēties, Kaspar.
Ko? Jā. Tu tikai lūdzu, ja tā viss kārtībā. Zini kā ir, ja tu esi mierīgāks, tad ir iespējas, ja tu vairāk nervozēsi. Zini kā, tu... Mēs nervozējam, lai viņi ir mierīgi. Mēs paņemsim viņu visu stresu uz sevi. Sākums it kā viņi būtu finālā, ne? Spēlējuši kā 5 fināls nospēlējuši. Es domāju, ka mums ir plusi tāds, ka... Mēs neesam favorīti, tas ir mēs, plus. Mēs vispār nevienā spēlē neesam favorīti. Un, nu kā bija ar spēle Franciju? Es teikšu godīgi, man spēle ar Franciju skatīties bija visu vieglāk, jo mēs skatījāmies ar Krisīti. Mājās speciāli ieslēgušies. Skaidrs, ka ļoti, ļoti cerējām, bet nu, negaidījām to, jo mēs taču saprotam, par ko mēs spēlējam. Un tad, nu, protams, ka mums tā kā bijušiem spēlētājiem, tāpat kā mēs ar tevi valdi skatītos došiem bez kamerām, tur bez pīkstuļiem. Nē, nu skaidrs. Nu, varēja arī kaut ko pateikt, emocijas... nav tik traki. Latviešu vārdi. Latviešu vārdi vienmēr ir, nav tik skarbi. Zin kā, man par Franciju tās emocijas tu uzvari un liekas, tā ir neiespējamā misija. Un tad, jā, tā Kanāda bišķi nav pie zemes, un tad tā Spānija spēlē, kaut, nu mēs varam. Un tad jau, zin kā, tad jau paliek, tu jau saproti, ka to, ko tu jau esi sasniedzis, tā jau ir fantastika. Tas tāpat kā tu ēd kaut ko ļoti, ļoti garšīgu. Ir kā, tu saproti, jo tikai pārēdies, bet tur tas ir tik garšīgi, un tev gribas vēl, un tu saproti, ka varbūt tev būs nosacīti pohas nākamajā dienā. Bet, zin kā, nu, mēs esam gatavi tām pohām, mēs gribam šodien izbaudīt tās dzīres, priecāties, un kas būs pēc pasaules kausa, skatīmies tālāk, bet nu, no šī ir jāņem maksimums. Jā, nu, es skatos, vācieši no tā pirmā šoka ir 5 minūtēs 3 punkti. Labi, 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 Roģi. Ja, met viņu savus metienus garām. Gražuls. Nemet atdot. Tas ir. Labi. Bet Gražuls ir pārējais par tādu komandas līderi. Nekas. Normāls metiens, brīvs metiens. Jā, viņiem baigi. Kas tas ir? Nē, nē, tas ir Fox, Voigtmans. Viņš var iemest, tas arī fakts. Nu jā, bet viņš tur CSKA, kas kad es par nevaru iemest, tad es no 8 metriem iemetu. Tas dā vispār nelaidīs vaļā. Ļoti labi, lai skrien līdz viņu uzreiz to. Bet tu apsies, kas viņu sēc ops, kas ikdienā spēlē pa otro trešo. Jā, nu tāpēc, ka viņš saprot, ka viņš var samest piln šito te. Vai! A, viņam Vāgnes arī laukumā ir, ja? Jā. Nomierinās. Jā, tā Vācija arī, viņiem, nu, praktiski 7 Eirolīgas veči, 4 viņiem ir NBA spēlētāji, nu, tāda ļoti labi nokomplektēta komanda. Ļoti labi. Es teikšu tā, ka, nu, ne no kurienes... Nu, tad būs jā... Nu, zini, nevar jau. Galvenais jau aizsardzība. Es domāju, mūsu tas spēks ir aizsardzībā. Nu, vispār šai komandai. Uzbrukums kā aiziet, ja? Var aiziet, var neaiziet. Pret Spāņiem jau arī visādi bija. Nu, pasties, bet Spānija un Francija, ja? Bļaujans! Nebija, kas palīdz. Jā, Spānija, Francija, mēs redzējām, ka mīnus 10 bija beigās un abas spēles izrāva. Tas var kaut ko liecina. Nu, netiesam tāds parašības. Katrai bumbai, bet iet tā kā pa kalniem. Viņi ir iestā spēle pa kalniem. Ai, būtu mazliet vairāk aizsniedzies. Būtu mazliet vairāk tur pie Rodiona. Nu, Šroders tur, es teikšu, jau divreiz ticis jau pie skaisti. Bet viņš ir tiks, viņš ir ļoti, ļoti ātrs NBA, viens no ātrākajiem. Nu, 14 sekundes. Jā, nu ko, spēle sākusies pēc mūsu diktāta, pēc būtības. Atceries ar Brazīliju, arī spēle bija sākumā drausmīgi nervoza. Drausmīgi likās, uz pa kuru pusi aizies tas, uz kuru pusi beigās vienkārši sagrābi. Par Brazīliju bija labi, ka mēs to centru noņēmām, un tas skaits, ka viņš mums sagrādāja. Jā, tas tur baigi dominēja. Jā. Nu, Andrei. Nekā? Labi. Lī. Teici kontaktā, bļīt. Ir bumbi pie mums, ir viss kārtībā. Zoriks no... Ko? Ir! Trīs! Šis ir labi rādi. Nu, klausies, beidzot dāvs sāc spēlēt tā, kā viņam ir jāspēlē, zini? Labi, Zoriks. Nu, jau trīs ir viņam, tā kā. Vidēji trīs ir iemets, jau trīs ir. Nu, šodien 10 vajadzētu. Izs, kā? Izs, lūdzu!
Malc. 16-8. Nu, sākums ir izcils vienkārši. Nu, labāk sākumu pat vēlēties nevēst. Vācija nezinu, kuru sekt, kas spēlē. Nu, tas ir tas mūsu, man liekas. Nekas. Nevar visus iemest tā kā. Bet 8 punkti. 8 minūtēs, es teiktu. Bet apsies, kā mēs valsts spēlē, mums ir 3 garie laukumā. Bertāns spēlē pa trešo numuru. Bet viņi nezin, kā apspēlēt šo aizsardzību. Tu ievēro? Viņi nezin. Šrauders divreiz aizgāja garām, nu, neiemet. Viņš arī sāk raustīties. Iemest no distances viņš nemet. Nu, pa kādam... Pat roku. Jā. Nu, šitāds viņš nevar iemest. Bet, zin kā, dāvis, viņiem jāmet savu metienu. Nu, galvenais, ka viņš ir sajūts to. Paziet, Šrauders raustās. Labi. Paņiet. Labi, viss kārtībā. Jā, nu, baig nervos spēle, drausmīgi nervos, bet, nu, sākums ir labāks kā Leišiem. Leiši, es saku, nabadziņi, tā žēl viņus vispār Amerika šitā izģērbt. Un... Artur. Nu, nav Brazīļa, kur viss var iemest. Bet kas priecē? Redzi, nav trakie metieni, nav ātro uzbrukumu. Miers mājās. Viss pareizi. Ļoti labi. Pasiet, cik mēs gudri... Uzbrukumā? Nē, mūsu bomba. Uzbrukumā. O, jā, iedevā. Bet šitās īstenībā ir baigi grūtās centram varētu patīk, kad laiši tev 45, tu uzreiz leņķi redzi. Tad, kad jau tu neesi pārāk gaša, tev nav 2-20. Kamēr viņi iet, to maziet. Nu, mazais var notēlot visos gadus. Mazais var visu kaut ko izdarīt. Un tas ir, nu, skaidrs, ka mums jau nav centru. Līdz ar to šobrīd ir grūti zināt. Bet vispār basketbols tagad nav centri. Visi garie centri, kas par tavu laiku ir beigušies. Tādi īstie piektie numuri. Tāpēc tagad mani laiki vada federācijas. Labs joks bija. Kas ir labi visā šajā... Kas tur met visu laiku iekšā zilo strīdīšas? Pār rokām. Bet nu Strautiņš bija blakus, Vāgners. Jā, bet tādu grūtu metieniem met. Jā, Strautiņš Tas ir tas pēc traumas, kas bija, ja? Jā. Francis, ja? Jā. Nu, tas ir tāds līderis komandā. Man Eurobastāņš ļoti patika. Viņš ļoti labi izskatījās. Bet vācieši ar kaut kas viņiem notika. Jā, nu metien tagad neaizgāja, bet... Nekas, mēs gājās Bet, nu, viss ir organizēti. Jā, viņi trīs trīnīšas iemet tā. Nekas, trešā pie... Jā, uz potīts uzkāpies. Viņš uzkāpies. Šodien toču fair play var aizmirst. Jā, tas Francis Vāgners, teiksim, nu, es nevaru iedomāties, kā komanda būtu vispār spēlēt bez gražuļa. Es vispār nevaru iedomāties šobrīd. Ja, kādreiz, es jau no pirmā, no jau, es vienmēr esmu ievērojis, ka tas cilvēks ir tas, ja viņš ir laukumā, viņš vienmēr visus, nu, visus caurgainus viņš paņems uz sevīm. Viņš tāds komandas dvēseli, zini, Un vēl Radionu kopā viņi tur, nu, vajag strādāt tajā aizsardzības zonā. Tā. Un es tev pateikšu, ja tā divi veči ir, tad tie pāri arī strādā. Ja mums nav vāja spēlēt aizsardzībā šobrīd. Viņš palēdām. Nekas. Reģina, ka mums tikt otrais sastāvs. Bija jātais pareizi teica. Te baidzēja Čauvaram piezīmi taisīt. Jā, mums tāpat trīs piezīmes. Nu jā, nu redz, un nepēr. Es domāju, ka Čavers ir vienīgais tās no rotācijas, kuram nu, nav tas spēļu ritms šobrīd. Jo skaidrs, kad mēs spēlējam kvalifikāciju. Kas ar pasiečņiku tur ir? Es teicu godīgi, ka šobrīd komanda ir Džakartā un Manilā. Es vispār tikai neprasu, nejaucos, jo... Tu negribi pat prasīt. Es pat negribu pat Jo prasīt. Ļoti daudz mums prasa jautājums, ko, kas notiek ar Andžēju vispār. Vai tas ir kaut kāds tā kā sots? Es nemāku pateikt. Gailīts man atbildēja, nu, ka viņš ir tīma spēlētājs, vienkārši viņi nevar.
nu, nevar atrast vietu viņiem uzlaist. Viss, nu. Tas arī var būt, jo tomēr mums šī brīža mūsu komandas identitāte ir atrast. Un skatrs, ja mēs izlaižam vienu garu centru, tad mums ļoti daudz kas mainās. Nu, pirmkārt, aizsardzība mainās. Mēs nevaram spēlēt, kur mēs baigi daudz mainamies. Mēs taisam to hard step out un līdz ar to uzreiz uz mājas principu. Ja ir Andžejs, tad, protams, ka uzreiz tā situācija, es pieļauju, ka mainās. Bet es saku, es neesmu komunicējis. Es šobrīd ar tevi gudri sežam divānā. Mēs varam gudri parunāt. Gudri parunāt. Nu, ko, ļoti labs sākums bija, bet tagad bišķiņi to... Bet tur arī mājas bija līdz ar to bišķiņi. Jā, tur. Tur līdz ar to, tāpēc 16-13 pēc pirmās ceturdaļas. Jā. Būsim reāli, dāvim trīs traki, labi, pirmais tev jau... Nu, labi, viņi arī iemet diezgan divus, es pāri rokām nu, smags. Nu, apmēram līdzīgi tie metieni, jā. Nu, tā kā spēle līdzīgi, trīs punkti, tas nav nekas, jā, bet tas ir labi, ka esam labi iesākuši to. Nu, ka nav mīnus kaut kā 10, zinu, no kā... Mums ir galvenais turēties spēlē. Ja mēs turamies spēlē, tad visu laiku... Tad izredzes būs, jā. Izredzes būs, skaidrs, ja tu atlaid, nu... Vācija ir tāda ļoti labi nokomplitēta komanda. Labi, Francija un Spāna arī nokomplitētas komandas. Bet nu, tas noteikti būtu vieglāk. Kaut kādu traku kustību uztaisīt atrā vienu, pārā vienu un tā tālāk. Ak, mans divas valsts, tāpēc cik daudz izšķirās šajā spēlē? Nē, nu izšķirās vispār. Latvijā, es domāju, visi saprot vienu lietu. Ja Latvija uzvar, viņi tiek uz olimpiskām spēlēm uz Parīzi. Tad tu, Kaspar, tev ņemsi sastāvā klāt, vai neņemsi? Man jāatrenējies? Ar sarkanu traku? Man jāatrenēties? Nē, es domāju, delegācijas sastāvā. Nē, es jau tagad būtu vienkārši man... A kāpēc vispār ģenerāla sekretārs nebrauc uz... Tāpēc, ka kādam ir jāstrādā. Šeit, jā? Bet nē. Tas ir redz gadījums, parasti tāds šneps braukāja visur līdzi. Nē, īstenībā tas ir joks, man vajadzēja braukt vienkārši ģimenes apstākļu dēļ, veselības dēļ. Es nevarēju doties līdz komandai. Skaidrs, jo parasti jau diezgan daudz pie tām aizbrauc uz pasaules otro malu, kurā organizatoriskie jautājumi ir nu, baigi svarīgi, tur viss katrs sīkums. Kas tad pildi tavu lomu šobrīd? Tur? Nu šobrīd tā kā līdz šiem viss, kas saistīts ar komandu, mums... Jā, nu sākuši viņas piedienu lielākais. Es tik nesmatu kādreiz mēs vienmēr mānījām melnos un melnie leca un mēs gājām Tagad mēs lecam. Tagad melnie māna mūs un iet uz soda metieriem. Nu tas ir, kādreiz atceries tavā laikā to bļāvi, ja ir divi melnie zona. Tagad melnie zona apstāv labāk nekā mēs. Labi, es nešanām par mūsu izlases. Nu viņi palikuši gudrāki. Nu ko, spēle izlīdzinās. 14-16, vēl viens soda metiens, jā, nu viņiem ir stabilitāte. Vācijai, redz, tomēr tas sastāvs stabils, jā, viņi slikti iesāk, bet viņiem ir, kā saka, Šrodars ir malā un komanda spēlē, redz, mums bišķi uzbrukums apstājies, jā. Daudz brīvs metiens neesam iemetuši, jā, šāds tāds kļūdus, bet nu tā ir vienmēr spēlē. Zin kā, man liekas, ka ja laukumā ir Zoriks, tā spēlē daudz mierīgāka un paredzamāka. Ja ir Žagars, un tad tur ir vairāk, varbūt, gan kāpumu, gan kritumā. Jā, bet pie Žagara mēs bijām priekšā, iznāca Žoriks, jā. Tieši tāpēc saku, tā spēle ir mazliet... Blin, nu Dāvid, vidi, ka to vajadzēja, mēs skatām pašam Nu jau Vācija priekšā, 17-16, jā, dā, redz. Nu jānotur uzbrukums būs, uzbrukums jānotur, jā, kādas opcijas... Mēs tik sen neesam iemetuši jau 16 punktu. Jā, ļoti ilgi neesam iemetuši. Es ap citu arī pret, ja mēs varbūt atceramies pret Kanādu, mēs arī ļoti labi sākām, atceries, un vienkārši trešajā, ceturdaļā vienkārši tā kā apstājamies, viss. Zin kā, pret Kanādu, es domāju, tas ir pilnībā cits stāsts, tas fiziskais pārsvars, es domāju, nu, kādi dzīvnieki ir kanādieši, nu, tur varēja jūs kā agrā vēl, ja mūs apstāsies salūzīs, trīs, mēs salūzīsim. Šeit, nu, skaidrs, ka viņi ir garāki, pēc CV varbūt viņi ir labāki, bet te nav tāda. Nu, man nelikās pirms spēles, ka mums var noskriest. Nu, Eiropas komanda. Eiropas komanda tieši tā. Un, vienkārši pašiem mazliet ātrāk jāspēlē, ātrāk jārutē, bumba jākustina. Nekas viegli te nebūs. Te ieslīdz galam šitādā veidā. Nu, visu laiku būs nēru cīņa, sevīm ar to. Vienam aizies, otram neaizies. Nu, vācieši arī es tev teikšu, nu, zin kā, jo tev stabilāks sastāvs, garāks, jo tev opcijas ir visu laiku. Sabrot, nav tā, ka tu izlaidi, tie neiet, un tu nezin, ko darīt. Ja? Piemēram, tā kā Brazīļiem. Ja? Viņiem bija 2-3 spēlētāji. Un ir... izsit kā dārā, un uzreiz mēs to izmantojam. Un šeit viņi visi sēdz labi, kas nebija Brazīļiem. Ja? Viņiem nav vāja vieta. Es saku, tāpēc jāspēlē gandrīz mums uz maksimumu.
Cik vien ir? Vēl viņiem ir 4 NBA un 7 Eirolīgas džekti, mēs saprotam, ka sastāvs ir ļoti, ļoti nopietns, bet no Francijai un Spānijai arī nebija tā, ka bija jā, visi. Nu labi, bet tās ir citas spēles, šeit izķerās viss. Mēs redzējām vakar, ja, stiprākās komandas vienkārši sagrāva savus pretinieks. Piemēram, serbi parādīja to labāko basketbolu, amerikāņi vispār itāļus izcita. Bet tu gribi pateikt, ka pēc uzvārdiem serbi bija daudz labāk nekā... Nu, viņiem, viņi bija labi sagatavojušies. Labi. Arturs? Labi, Arturs, malcīts. Nu, es to pateikšu, Arturs arī ir atradums. Bet vēl viņš 6 gadus spēlē Baskonijā. Nu, tur 6 gadus tevi... Nē, nē, bet tādā ziņā, nu, pārliecības ziņā. Jā. Pa to ne, ne visi jau zina, viņš junior izlase atcēsim, kā viņi labi spēlē. Neaizmirsīsim, kā viņš salauz... Daudz krīt ārā viņa jāmaina bišķi. Nu, viņš šobrīd, jā... Nu, viņš pa daudz spēlē. Oi, Zorik. Es to teikšu, ļoti svarīgs. Zorikam ir tas viens mīnus, ka viņš pat daudz driblē uz vietas. Ja, viņam nav tas, viņam nav tās uz priekš. Ja, viņš tā uz... Viņš, Apties, tu, nu. Ārprāts, kur tas uzliec? Bet īstumā viņš pat nenovēja, tas tā sabijās, ka, ka vienkārši no Andrē. Nu, Gražulis, es teikšu, visu laiku ir tāds, kā saka, visu kļūdu labotājs. Nu jā, Žagars ir atpakaļ pareizi. Ja. Žagar ir kreatīvāks uzbrukums, ja, vairāk vieglāk punkti tiek iemest. Ai, tas bums arī neiet. Ja. Nu, tagad Vācija pārņēma uz bišķi inicitīvu, ja, mēs esam bišķi apstājušies. Nu, kaut kā mums jau tos krīzes ir daudz. Tāds spēles laikā bieži, nu, jāsāk no aizsardzības viss. Staigāts! Nā, nu, no strīds. Ja tev strīdi vai ko? Vai jā, piezīme? strīdi. Nu šitas. NBA būtu strīdi. Viņam bumba palika. Bet cik ko čīkstēt, nu? Nu, Francis skrīt visu laiku. Nē, skaidrs, viņš nav trenējies tagad 10 dienas prunskrīt. Galvenais pats iegāja iekšā. Bet tas nu jā, te bijis. Bet tas atkal nākamais, ka... Bet es neādod vietu. Kas man prasītos... Daudz piezīmes. Nu, mazliet parādam mēs arī, ka mūsu sīk... Tēlot, jā. Jā, tas ir to, ko dara dienvidnieki ļoti labi, arī rekuru vācieši iemā. Nu, parādiet, nu. Skaidrs, ka viņi grūtīs... Bīdi no apakšu, vai redzē? Viņi diez sāk spiest. Dāvakal, jā? Dāvas, jā. Trešo reizi dāvi. Es domāju, treneriem vajadzētu tā kā. Pamainīt viņu, jā. Viņš visu... Un ko, Čavar laiž ārā? Mēs kā... Jā, mums ar garajiem ir problēmas. Šmitam piezīm. Jā, nu šeit mums pietrūks. Spēlētājs, kurš varētu. Jā, bet tādā spēlē tagad laist Andžeji. Smags variants. Nu, vācieši lēnām 21.87 minūtes. Jā, daudz bišķi nogūsies. Daudz ir... Kuruts nomainī? Turpināt. Īsti uzbrukumā nav līderi vairāk, viņi labi nosakuši. Re, kur te, jā, 45, uji ļoti labi. Nu, bet tas ir to, ko es teicu. Mūsu Barklīs, bet, ja? Vēl, tas, ko es saku, ir baigi grūti iedot to piespēli iekšā. Ar Arču. Tev jādod 45, kad to dod 45, tā piespēle ir daudz, daudz asāka. Asāka, un redz, to arī viņam veiksmīgāk ir. Un tu kā garais nezaudē bumbu, lecot pēc tās bumbas. Jā, Dāvi to nedos. Nē, ir viena lieta. Kaut īstenībā vēl rokuņš pagrūda. Jā, bet tu, es ievēroju, ka visi uzbrukumi iet caur Dāvi. Visi vācu uzbrukumi iet caur viņu. Un tas nozīmē, ka viņa vājāko posumu ir atklājuši. Šroderi mēs vispār neredzam. Viņš tikai visu laiku bija maiņā. Cik nē, es tik saku. Ko nozīmē Vācijā, cik stipra komanda, ka līderis var... Es sēdzu ar viņš labi. Nu? Jā, dāvs tur, bet galvenais... Dāvīt atgriezies. Ai, Artur. Ai, nu baigā tagad spēle aizgāja. Uz nerviem. Mums jau vispār uzbrukumi. Citu vācieši ļoti labi ir aizsardzībā spēlē. Nu, jā, nu,
Labi, tur neko nevarēja, tur bija Artūrs, bet man tur garo. Jā, nu redzams vācieši tāds pārsvars. Redzam, nu tādu, nu pēc sastāva pārsvars, auguma pārsvars un. Nē, bet tas jau bija gaidāms, viss ko šobrīd prasās, lai mums būtu tās ātrāk pārējais, ātrāk bumbas kustība, jo nu lai šie visi garie paskaidro mūsu mazajiem līdzi. Varbūt ne tik ļoti mums ir, manuprāt, ir jāspēl viens, bet tieši jāizmetā, tieši tagi arī jāskrien. Nu, es gribu redzēt, kā šis skries pakaļ pa Dāvimas laiku. Jā, nu mums šādi uzbrukums, manuprāt, baigi apstājies ar uzbrukums. Ļoti, mēs jau nezinu. Kā 10 minūtēs esam 4 punkts iemetuši. Apmēram tā arī stāv. Jā, nu ot, tas es domāju, šeit pat arī vajadzētu Vāciju paslavēt viņa aizsardzību, ja, ka viņi nu tā, piesaguši ir viss mūsu stipros punkts. Žagari ir piesaguši, ja. Praktiski viņš neko neizdīd. Zoriks arī bija galīgi tukšs, ja. Nu, te kādam tas ir dīvaini, viņi arī mainās. Viņi visu laiku mainās. Nu, re, kur mūsu Džeks ir galvenais. Gražuls! Jāspēc ar viņu. Nu jā, bet viņš jau ir tas, kas šobrīd Gražuls ar Artur Kurots punkts met, kas ir ļoti dīvaini vispār. Ja godīgi sakot, ja tu zināt, ka Gražuls ar Kurots tāds vilks mačs? Nekad dzīvē. Ko viega lakā. Ļoti labi ir Šmits, ļoti labi aizdzībā nostrādāja. Redzi, kā viņu garie lēni atgriežas. Nu, mums reiz nu, nav mums tā. Viņš neredzēja, uzskrēja virsā. Nu, jā, aizgāja nervozā spēle. Nu, jau viss basketbols ir beidzies, tagad sāk. Tie arī žarīja, jau es skatos. Tie arī met. Velkam, labi. Nav jau kas velk. Nu jā, tās kvalitātes, mēs redzam te vairāk, no basketbola maz, kas ir šobrīd. Raksturs tagad. Nu, ja būtu aizgājis, tad būtu... Tur būtu viss, tur jau... Divi punkti būtu, tā būtu akal topā tik uz piespēle. Jā, it kā... Cik maz spēlētāji palikuši, kas var spēlēt? Rekord mums! Ko tas dara mums? Mēs arī vājo punktu atradām. Nē, nu kā, mainās un bet lielais arī, mazē. Bet viņi arī mainās, kas ir tā ļoti interesanti. Paliek jā. Vecais Vāgners ar mūsu mazajiem, un Šroders paliek jā, nu tas vispār nespēl aizsardzībā. Bet tas ir jāizmanto. Bet jākal trenera pareizi norādījumi, kad redz spēlēm uz vājiem punktiem. Cik te viņi ir? Redz, kā atradām. Aldu, tu atceries, ka treners ir viens, bet tu vienmēr vari, ja tu ir kaut ko salauz uzbrukumā, ko ir izdarīt saspēlnieks, ja tu redzi kaut ko nestandartu, Nu, tu jau pats zini, tu pats spēlējies. Ir uzstādījums ir viens, bet ja tu redzi, ka ir kāds mizmečs, redzi, kādam iet, nu, tu mazliet pamaini to rokrakstu. Tu jau kā saspēlnieks jau esi treneris laukumā. Nu, jā, bet redzi, šeit jau ir arī, kā tu saki, no 45 grādiem vieglāk to bumbu iedot ir apakšā, nevis no priekša, ja tur ir grūtāk, ja tur uzreiz, redzi, divas piespēles, vai cik bija gražuli iekšā. Kā tu iedomājies, viņiem iet apkārt, viņš ir maziņš. Lai to bumbu savākt, viņiem ir jāpalecās, viņš zaudē uzreiz savu pozīciju, tie mazie saslēdzās, A ja tu ieķējies no 45, tas jau nevar nolaisties vairāk. Tam uzreiz jāpievēlē pie savējā, jo pretējā gadījumā būs bumbas pagarinājums un truļņiks. Un attiecīgi Gražuls, kā iet zemā stājā, tā viņš arī paņem to visu uz muguras. Jā, nu mēs redzam šo nervo, bišiņ Dāvim piet, nu man liekas, Dāvim vairāk bišiņ visu jāatpūšās. Nu. Rīt atpūtīsimies. Rīt. Nē, es domāju, nu, kā minūte, divas viņi vajag... Bet viņš bija pirmā ceturtdaļā maksimāja. Jā, tagad viņi nomainīja. 9 punkti, 3, 4, jā. Ja tas, kas NBA viņam arī pietrūks Dāvim, tas ir tā aizsardzība, jā. Tur arī, zin kā, tas sarkans viņš pilnīgi, es domāju, izlicies kārtīgi. Nē, Dāvs, nu, ko sākās, 5 minūtes es beigām... 1 punkti Vācijai, 25-24, bet spēle ļoti, ļoti. Sapcīt, šitā spēle arī mums der, pēc būtības. Vienu zinu, der, tur 1, 2 traki, 3 punktnieki var uzreiz visu izmainīt. Jā, es saku, ka... Saslēdzamies. Nu, kā? Lai paskatīsimies. Nu, Šroders nav savā ādā, es tev teikšu. Nu, nav tas, kas viņš te dominē. Valdi... Viņš plīstam ir spēlējis pret sava līmeņa NBA, nu, teiksim tādas spēlētājiem. Šeit tev nāk Žagars. Kas tas tāds? Viņš pat nezin, kā viņu skatot. Jā, viņš skatīsies.
ļoti svarīgi. Mēs nedrīkstam 3,5 sekundes. Varbūt varēja atdot. Zini, arī 3,5 sekundes, ne? Bet man liekas, tas nav pareizi īsti FIBA noteikumos, ka ja ir... Nu, ko... tie ir aizgāja no baltā. Viennozīmē. Šitā situācija ir coach challenge. Tas ir stulbi, kad... Ka viņi paši to nenosaka. Ka viņi nevar otrreiz iedot šansu. Ok, ja tu zaudē coach challenge, tev vairs nevar būt coach challenge. Bet šeit nokļūdās, un nav vēl viens iespējas trenerim pat, ja, nu... Man liekas, tas ir no... Ne, rekur te visu varēs redzēt. Man liekas tās, ka no baltā. Paskatīsim. Vāgners, man liekas, vai ne? Jā, tas otrs Vāgners varēja arī nespēlēt šodien, ne? Truļņiku viņš iemet. Iemet, es to saku, viņš tur, kā saka, piezīmes tur. Bet es skaidrs, viņš 10 dienas nav spēlējis un nebija spēles ritmā, nu tu pats saproti iet šenī. Skaidrs, ka viņš ir super talants un... Ko jau skatās? Tur skaidrs, ka tur ir no baltā. Gražuls ir mūsēs Magics Johnsons. Nē, Magics, nu labi, viņam tā nav pozēt. Nu, kam tu dot? Baigi grūti pateikt. Nē, kur ir? Jā, nu tīri no baltā es gribu. Nu redzēs. Bet interesanti, ka Gražuls cik gados sāk spēlēt basketbolu arī. Nu jā, viņš 15 gados. Basketbolu vēl vēlāk. Viņš teica, man, vismaz, cik teica 15 gados. Jā, jā, tad. Bet viņam tā telpiskā izjūta, nu visu to, ko viņš lā. Tīri aiziet no baltā. Tas ir labi, ka tiesneši sliecās. Nu, grūti jau šitā te ir vispār, šitās te bumbas. Tie pikseļi jau arī ir tādi, kādi ir. Atdēl Latvijā, jā? Atdēl, jā. Nu, malaču tiesneši. A vispār, kā tu vērtē tiesneši? Zini, tā ar skaidru acu. Ar skaidru acu. Es domāju, ka te ir tāpat kā ar spēles stilā, ir tik daudz dažādu komandu, un tie tiesneši savos kontinentos ir pieraduši tiesā dažādās... Pa svojumu. Jā. Un te domājas, tad kopā tev saliek latiņa amerikānieti, aziāti un eiropieti. Nu tad, nu... Nu, Žagar kaut ko vairāk vajag. No, Artur. Yeah! Es tak teicu, ka viņam vajag, es pieprasīt. Nu, plus 2 Latvijai. Nu, prasi valdi vēl visu kaut ko. Nu, es nevaru visu laiku prasīt, viss nedos. Galvenais vien prasi. Īstajā uz olimpiādu, mēs vairāk neko neprasi. Nu, bija atkal Lopsits. Nu, atkal Lopsits, viņš labākais Vācijas metējs. Tas ir skaidrs, nu, viņš jau īpaši jāpieskata. Viņš nāk no tiem ārā, jā? Ja? Mhm. Oi, bišķ pietrūk kājas. Viņš jau labi aizgāja, bet... Ļoti labi aizgāja, bet, nu. Viņš spēks pietrūkst kājās. Jā, tas tur baigi met iekšā, jā. Kas viņš sedz, Arturs, jā? Nu, Ops ir labākais metēs, tur vispār no jautājuma šajā komandā. Nelec. Šis tas vispār... Šis metīs palīdzēs tur garī, ja viņam nebūs kur likt. Bet aizgāju bet garām bet... līdz laikiem. Jā, bet tagad bija jāpalīdz, un tu jau zini, ka lai 30-27, 3 minūtes līdz beigām, minus 3. Dod par nalā. Šodars tur ir? Jā. Gražu. Labi, vismaz otrā piezī. Bet viņš mazliet pat tālu saņem bumbu, manuprāt, jo, iedomājies, viņam vajadzīgi 5 dribli, lai tikt, viņš saņems tuvāk ūsai un caur hello veco labo. Nu, Šodars vispār neko nevar izdarīt. Un no Gražu, ja tur arī baigi... Tad ļoti labi mēs spēlējam. Paldies, nu ir pasies. Skaidrs. Jā, bet... Nu, vāciešiem ar viegli neiet. Es jūs viņi arī tāds saguruši, kaut gan viņi viss uzvars ir. Nu, viņi neizstās baigi tur, es teikšu tur. Bet tu jau saproti, ko nozīmē viņi zaudēs Latvijai. Jā. Nu, viņiem bišķi trakāk kā mums. Mums jau šito čempionātu tāpat var ierakstīt jau ar plusu. O, šķēli beidzot, tas arī var parādīt kaut ko. Bija pēdējās. Tas bija tās grūts metiens. Jā, tur nevajag vainot viņu. Man prasītos bišķi varēja bumbas kustību. O, kolā, jā, tas ir labi, ka Šrioderam neiet. Ļoti labi. Jo tomēr tas pus komanda. Zin kā, viņam iet, tad viss tā komanda spēlē. Viņš reiz pavalkās ātrāk, jā, plašāk. Jā, un tagad viņam ir... Ui. Ļoti labi Šmita caurgaņa. Tas ir tas, ko Šmitam vajag. Viss zin, ka viņam ir labs metiens, bet ne dāvi metiens. Nu, ej cauri, jo nu, viņu... Viņš tad nav iemetis sen trīnīti. Viņš atcerās sākumā lādēja visu. Sākumā lādēja. Jā. Tagad viņam jāiemet tādas, kā saka, tādas darba metienas.
Tas arī nevar visus iemest. Tas arī nav nekā. Tas ir trakais. Tas oi, divas minūtes spēle līdzīga. Pilnīgi līdzīga spēle. Oi, ko. Malāks, labi, Artur, labi. 31-30. Mums jau 900 cilvēku skatās, tā kā un būs vien vairāk. Es domāju, visi Latvijas skatās šobrīd. Oh, oh, offense! Jā, ļoti ir, labi. Kam iedēja? Kuram iedēja? Taisam. Taisam ir tāds tur. Kas tur ir? Atkal trauma? Žagars. Nu, viņš kā krīt tā jāskatās kaut kas būs. Es bambaila. Ne, viss piecēlās. Piecēlās, paldies. Tas tikai veterāno zin, ka... Bet tu zini, ja tu esi šitādos mačos, ja? Ja tu esi šitādos mačos, tev nekas nesāp. Jā, jā, pēc tam... Tu, vai, nu, tu salu, vai tev kaut kas ir salūzis, tad tu nevar iziet. Bet tās mazās tās traumas vispār nejūt, bet, jo tas adrenalīns ir tik liels. Jā, tad, kad mēs spēlējām pret Lēšiem, un Lēšu svinējām Rīgā pa 23, neatros pagājušā gada pirms Jāņiem, tur jau arī bija tā, ka Strautiņš nospēlēja ar salauztu kaut kādu, kas viņš tur salūza, pēc tam viņš pusi gadu bija ārā, bet viņš nospēlēja spēli līdz beigām. Viņš bija, komanda bija tādā haipā, tādā adrenalīnā. Ka, nu, tas tieši, ko tu saki, ka tu esi spēlē. Piezīmi iedeva? Iedeva Rodzikam. A kas tur notiek viņam? Nu, Artūra mislīdē. Nē, nē, es domāju, kaut kas notiek viņam. Aiz kājas pats pakrits. Aiz savs? Jā. Nepielika kāju priekšā viņš. Nē, tāda bija jocīga. Nu, kāds tur... Bet šitie tie noteikumi, nu... Pien trešā rodzi. Nu, nekas viegli neies. Jāmaina, viņš nost. Bet, nu, jāatzīst, ka nu, varbūt šajā brīdī izlaizot Strautiņu, un Strautiņam tas metiens ir labāks. Labi izgāja brālis, tagad neizgāja Strautiņš. Nu, jā, nu... Īsti, zin kā, nu, treneri arī tur zin, kā saka, labāk redz to fišku, kas tur notiek iekšēnā. Mums jau sodi ir tā tur, jā. Jā, mums ir. Paldies. To es arī gaidīju. Tātad plus viens vēl šim brīdim. Vācija iespējas ir rezultāti izlīdzināt. Nu, es teikšu, tur viss uz nerviem. Mēs te sežam, mums te viegli. Nav viegli. Nē, nu viegli salīdzināt no taķaļiem, es domāju. Nu, tur, ja tā... Es domāju, tiem, kas laukumai, bišķi vieglāk. Es domāju, jā, nervos, tie nejūt tik daudz. Tie nejūt jau spriedzi. Dāvis. Dāvis šo... Bet es, ko viņi vajag? Viņi vajag uz svaigumiņu. Varbūt tad jā, biežāk viņu... Biežāk, viņam iedot to elpu, nu nevar visu laiku vasties. Labi, labi, norotējām. Paņem... O, cik labi Šmits labi nospēlē. Atkal dāvis pas... Atkal uz dāvi. Atkal dāvis iekrīt. Kā visos uzbrukumos gan caur viņu spēlē. Nu, bet... Nu, nevarēja viņš vienkārši tur baidījās 3 sekundes. Tad ar Elko neiet ribās. Oj. Jā, tas ir... Savs jāpaņem. Savs gros obligāti. Vēl plus viens. Kas tas tur žarīja visu laiku? Nē, Lo ir pirmā spēlē pret Somiem ielika 20 punktus, nu viņi arī nevar atstāt. Pasties, viņiem vienalga, kurš iznāk met, bet pār rokām. Ja tu spēlē Minhenē, bet pasties, jā, bet kā viņi spēlē? Tas jau nav tāds basketbols, kurā izspēlē kombinē. Viens uz vienu apsties. Pasties, ras, un metiens. Nu, šitādu metienu mēs nekad nemetam. Latvija nekad šitādu metienu nemet. Viens uz vienu pamānu met pār rokām. Piedod man. Tas tāds avantūras metiens. Nu, labāk, lai viņi met tādus nekā sagatavot. Nē, tas ir skaidrs. No. Viņi nemaz nemāk tāds mest. Tāpēc šitāds viens uz vienu jānosēdz. Galvenais tikai turpināt. Jā. Tā kā, nu, vismaz viens mūsējas čals. Jā, bet tas ir, zin kā, vēl viena lieta, ka viņš var sejiet sviestā tagad, ja sāk zaudēt un visu to komandu novilkt lējā. Vai otrs viņš var otrā jā saņemties. To arī cerēsim uz to pirmo variantu. Es domāju, kā Dairis jūtās tagad. Kā nu, viņš gribētu būt laukumā. Nu jā, viņš tieši būtu arī tāds vajadzīgs faktors tur. Jā, ar savu viltību viņam viņš... Bet no otras puses aizsardzība.
Bet viņam ir tās viltības, ko viņš māk nē, pakrist. Jā, jā, bet vispār tā aizsardzība, kā, piemēram, Arturs strādā, kurucis aizsardzība. No, tas viņš ir tie. Pazies, viņš visu to sēdzi, saprot, viņš jau ir tā laba alternatīva. Bet viņš to Baskalni arī darīs visu laiku. Un otrs, viņš tagad pret Brazīļiem iemet 4-4, ja. Šodien mēs redzam, ir iemets. Viņš jau neko, viņš ir diezgan labi aizstāja viņu. Pazies, tāds grūts metiens viņa met iekšā. Jā. Nu, neko, rezultāts jau arī atbilstošs ir tāds, kāds viņš ir. Nu, labi, mēs nevaram gaidīt, ka mēs tos ņemsim pa plus 3, nu viss. Nē, nu, spēle līdzīga, tā kā tu saki, tā arī kā prognozēm. Šitā, man liekas, vienīgā līdzīgā spēle šobrīd mēs redzam. Šitā vienīgā līdzīgā spēle, pirmās divas jau vispār bija jau 20-nieki un 30-nieki un 40-nieki. Viena ir normāls basīts plus 2. Jā, viņi jau var piezīt. Labi, bauk. Nē, nē, nē. Tas, nē, 4,5 sekundes. Nu, 4,5 sekundes, ja paliek. Jā, divas gudras sos. Kūn. Sacīt, baigi interesanti, jā, kad nosacīti bija ar Brazīļiem, jā, sākums bija tāds, pēc tam viņš... Ai, kad ne... Pareizi jau viss izdarīja. Viss bija pareizi, tikai tāds grūts metiens. Nu ko, pirmais puslaiks beidzies, minus 2 Vācijai spēle, pilnīgi līdzīga, Šroderim 0-9, viss iet pēc plāna, Kaspar? Pēc plāna gluži ne, bet mēs esam spēlē, tas ir ļoti svarīgi. Galvenais neļaut viņiem atrauties, jo skaidrs, ka pēc tam panākt ir grūti. Bet nu, pagaidām ir dažas negatīvas ziņas, bet arī pozitīvas arī mēs redzam. Tā kā mazliet veiksmi, redzam, ka Žagaram tie daži metieni neiekrita, Šmitam tagad viņa metiens neiekrita. Tā kā, nu, mazliet vēl veiksmi, laikam būs izkārtība. Labi, bet no tā taktiskā viedokļa mēs jūtam, ka Vācija ir tas spiediens, kas bija tas pats, kas bija no Vācijas, tas pats, kas no Spānijas un Francijas. Mēs redzam uzbrukumā, potenciāls milzīgs. Kurš izšaus, nezinu. Redz, Šodris sēž uz 0-9, tas mums principā ir glābiņš. A, ja viņš būtu iemetis, tur jau būtu plus 10, nu, tie ir teorētiski, ja? Ja viņš būtu iemetis, it nebūtu iemetuši. Nu, labi, bet viņš tur nomet garām visu tie metiem, tika savākta bumbas, ja? Tā kā tā ir viena tā, ka mēs esam Šroderi bišķi tikuši galā, bet redz, bet met tur visu nāk ārā kaut kādu čaļu vispār. Bet vēl tas, to, ko mēs runājām, nu, viņiem visi Eirolīgas un NBA spēlētāji. Nu, tomēr, 11 gabalu. Tomēr līmenis parāda, ka tu esi tur. Situācija jau gandrīz vinnēja draudzības spēlē arī amerikāņus. Tā kā, ja Vācija uzvar Latviju, tad viņam ar amerikāņiem, tu zini, arī būtu labi cīkstēšanās. Es tā domāju, ja? Nu, no tāda, nu, ka viņi nebaidīsies. Tur ir 4 NBA veči, un viņiem būtu prestiži izsist amerikāņus pusfinālā. Vienozīmīgi. Tā kā, bet, nu, labi, nedomāsim, kā viņi spēlēs pret Ameriku. Darīsim visu, lai mēs spēlēm pret Ameriku. Nu, jā. Vēsturiski, man liekas, tikai LPSR laikos bija 60. 70. Gados Latvijas spēlēja ar Ameriku. Bija atbraukuši Amerikas komandas, kas braukāja pa PSRS un spēlēja. Un Latvijai bija spēle. Ja tā nebija izlases. Kāda izlases, kaut kāda amatieri izlases. Mēs jau arī braucām pie amatieriem. Jā, bet nu, kādreiz studenti izlases piedalījās olimpiādēs. Ja? Jā. Tā kā, nu, izmaz, nu, statistiski bija Latvijai spēle ar Ameriku, kaut kāda draudzības, bet oficiāli šī būs pirmā. Līdz kā Berlīnas olimpiādē mēs netikāmies, jā, un tur mēs Kanādas ar citu tikāmies, ko neviens neteica, ka mums pirmā spēle. Tur Berlīnas olimpiādē Latvijai spēlēja Kanādu, zin kā viņš būtu pirmā spēle Kanādu un tā. Tā kā, jā, tā kā, te arī cilvēki saka. Viss būs labi, Luka Banki izkodīs. Jā, nu teiksim, Luka Banki reitings tagad lūdzu, pēc viss šitā, kā tu jūti to. Piedāvājumi nāk viņam? Viņam jau tagad bija, tur bija ļoti tuvu, lai viņš būtu Baskonijā. A kas tur nostrādāja? Es zinu, ka publiski parādījās tā informācija. Detaļas kādas? Nu, detaļas tur pavisam vienkāršas. Baskonija uzspied uz to, ka, lai viņš nebūtu pasaules kausā. Pasaules kausā? Pat pasaules kausā, jā. Nē, nu labi, tad mēs saprotam, ka tur, es nezinu, protams, par kādām sumām gā runa, bet es domāju, ka daļa ārzemju treneru noteikti izvēlētos Eirolīgu nevis braukt ar tā brīža. 99%. Tieši tā, un tu nezini, kurš būs, KP būs, nebūs, kādā formā būs Dāvis, kas vispār būs,
kas būs pārēdies hamburgeris, kurš nebūs pārēdies hamburgeris. Tomēr tā situācija pirms bija nu, tāda sarežģīta. Un tomēr Luka nu, izvēlējās palikt tomēr ar Latviju. Es domāju, tas ir tiešām apsveicis. Es jau saku, pieminekals jātaisa. Jāveido. Jāvāc nav tautai priekš viņa. Jā. To, ko viņš ir izdarījis šobrīd Latvijas basketbola labā, viņš ir apvienojis teiksim, visus tos mūsējos tos runātājs apkārt, ja. Tagad nav, nu, nav vispār ko komentēt, nu nekas slikts nenotiek. Un zin, kas ir galvenais, kas nu labi, kā spēle beigsies, tas ir cits stāsts, bet tas uzrāviens, ko iedevis tagad šis čempionāts, nu kaut kādā veidā vajadzētu arī jums piestrādāt pie tā jautājuma, kā, nu ko jūs no tā varat paņemt, ja, nākotnes formā. Ir kaut kāds plāns jau vai kaut kādas idejas, kā varētu, teiksim, to popularizēt, varbūt, teiksim, Bianchi paliek vispār Latvijā, vai tomēr ir iespējas, ka viņš pēc šī čempionāta varētu kaut kur aizbraukt? Nē, tas ir skaidrs, ka Latvijas basketbola savienība nevar viņam nodrošināt algu, tādu kādu viņš nodrošināt klubos, jo mēs saprotam, labi ir pasaules kausa, bet tikdienā mums jau to spēļu nav, piemēram, novembrī mums spēles nebūs, būs tikai februārī, tad... Praktiski viņš sēdēs atpūtīsies. Praktiski viņš atpūtīsies. Viņš ir atpūtnieks vai strādātājs? Viņš ir viennozīmīgs strādājs. Katru reizi, kad viņš ir Latvijā, viņš pat mēs esam braukuši uz Liepāju, skatījies, kā piemēram, spēlē Liepāju pret Ventspilu. Tur var būt puskandāts uz izlasi, bet vienalga viņš brauc, viņš skatās, viņš komunicē, viņš noteikti ir strādātājs, bet nu, man liekas, ka treneriem ir jābūt arī tāpat kā spēlētājiem. Tev visu laiku jābūt tādā ritmā, tonusā, un nu, viņam vajag komandu. Tas ir labāk, lai viņš paraksta, ir ar kādu komandu, jebkurā gadījumā pēc šī čempionāta svarīgākās spēles, protams, ka mums būs vasarā nākamgad. Cerams, ka olimpiāda, bet nu, ja gadījumā... Pasaka, ko te Palmsko kvalifikācija. Ok, mēs esam nodrošinājuši. Šodien varam nodrošināt, ka tāds... Bez stresa. Bez stresa, jā, bet, nu, ja mēs tur piedalāmies, kad viņi ir, tā olimpiskā kvalifikācija? Olimpiskā kvalifikācija ir jūlija sākums. Tas ir tāpat kā, kad Lēši zaudēja, atceries Slovēņiem. Pagā jūlija sākums. Jūlija sākums. Un ja tur, piemēram, NBA iet līdz 20. jūnijam? Visi NBA spēlētāji var paspēt elementāri. Tu saproti, kurš spēlētājs var spēlēt finālā un līdz 20. jūnijam. Jā, es ļoti saprotu. Un es ļoti līdz Jāņiem, ka... es zinu, ka iet NBA fināls. Jā, es ceru, ka viņš būs NBA finālā un es ceru, ka viņš būs štolsē. Un uzreiz atbrauks uz kvalifikāciju? Nu, diemžēl, viņam tā vasara būs jāpamokās ar kvalifikāciju un ar olimpiādu. Tu domā, pēc visu šitā, ko viņš redz, es domāju, viņam tas, nu, es domāju, ka viņš ir kaut ko saprats. Nu, bet nu, ko saprast, ja tā tiešām ir trauma, tur saprast, nesaprast ir, mēs jau nezinām, kas darās cilvēki, tomēr... Kaspar, kā dabūt traumi, cits jautājums, ja? To es nemāku spriest, zin kā, es nebiju... To arī viņš neko nesaka, ja? Jā, viņš jau neko nesaka, es, nu, kā viņš komunicēja, ka tas ir dabūts treniņa procesā, no pie tā arī paliekam, bet, nu... Nu, visu no viņa arī nevar izspiest. Ja cilvēkam sāp... Ka viņš... Nē, par to, ja ir trauma, par to neiet ien, ir runa līdz tam. Nu, piemēram, 4 mēneši, nu, tu var dabūt uz ielas paslīdēt, tu var visur dabūt traumu, ja, nu, nosacīt, ja. Bet, nu, es vismaz no savas karjeras pateiktu, ja es gatavojuši čempiem kaut kādam, nu, es traumu nedabūšu. Nu, tāpēc, ka tu psiholoģiski gatavojies, ne, ja. Viņš vienīgais dabūja traumu, kā mēs skatāmies. Ir daudz spēlētāji, kas arī sagatavošanās procesā ir dabūjuši traumas. Nu, kā var dabūt, es nezinu. Nu, ja tu trenējies nopietni, nu, ar tādu, kā saka, enerģiju un ar deksmi, tu nekad nevar dabūt traumu. Nu, tad tikai var dabūt tādu cilvēku, kuriem, nu, kur nenopietni attiecās. Tu atnāc tur kaut kāds uz pohām no rīta, uz treniņu, vai tu atnāc tur. Tā tu var dabūt traumu. Nu, ja tu visu laiku esi 100% uzlēm, nu, nevar dabūt traumu. Es domāju, ka mēs šobrīd varbūt tik ļoti nekoncentrēsimies uz Es Kristapu. Nekoncentrēsies, es runāju par to. Jo jautājums ir, ja Kristaps būtu šeit, tad būtu pavisam cita spēle. Būtu pavisam cita spēle labāka, sliktāka, nu, es to negribu pārbaudīt. Šobrīd... Neko tiešām, nevajag pārbaudīt, jā, ir jau realitāte. Ir realitāte. Tā, līdz ar to, bet mēs saprotam, ka Kristaps mums ir vajadzīgs, lai sasniegtu nākamos lielos mērķus. Un nu, tā kā šobrīd varbūt... Protams, ka varam pasapņot, es ceru, ka viņš būs nākamgad uz olimpiādu, vai sākotnēji būtu kvalifikācija, bet cerams uz olimpiādu pataisno. Bet šobrīd rekur ir tie 12 varoņi, uz viņiem koncentrējamies. No, ne tikai varoņi, tie ir vairāk kā varoņi. No, tie ir, es saku, es... Klausies, nē, nu, zin kā, ir cilvēkiem savs resurs. Viņa aizbrauc ar vienu resursu, atbrauc viņa citu resursu. Neatkarīgi no šīs spēles rezultāta. 100%. Viņiem ir cits resurs. To, ko viņi ir izdarījuši ar šitām spēlēm, nu, viņi ir izcīnījuši divas labākās Eiropas komandas.
praktiski divas pasaules kausa. Divas labākās komandas ir izsituši. Nu, labi, tu zini, tad Vācija tikai gaidīja, ka, nu, teiksim, a kā būtu ar Sloveniju? Bet, sabūt, pirms Slovenijas to pašu Franciju, pēc tam viņi mocījās ar visiem. Bet problēma jau tā, ka mēs jau tos franču salauzām. Jo es varu sadarēt, ka ja viņi būtu tikuši pāri, mums vienējuši, nu viņi te būtu rulējuši. Viņi būtu kaut ko rulējuši viennozīmīgi, kad tur būtu Kanāda, Spānija, Francija. Labi, viņi tur savā starpā. Viņi savā starpā daudzītos. Bet viņi tie tās trīs komandas būtu, un kas viņus apturēja? Latvija. Un tas ir vienkārši, ja pirms tam kāds to teiktu, nu, domāt, nu, kas tu, idiots esi, bet tā ir realitāte, tā ir fantastika. Jā, nu spēle jau pēc pirmā puslaika mēs redzam pilnīgi līdzīgu spēli, pilnīgi līdzīgu tad, kā ir Francija, tad kā Spānija. Tā kā izredzes mums ir, mēs turam īkšķus visi par to, ka Latvija šodien var vienkārši visu uzsprizināt. Uzsprizināt visu sabiedrību. Mēs gatavojamies uz to. Bet ja arī gadījumā mēs zaudēsim, nu lepnām. Jo zini, kas trakākais? Tāpat mēs sagaidīsim kad viņi atlidos uz Rīgu, jo viņi jau ir mūsu varoņi. Tas jau nav galvenais. Protams, svarīgi ir uzvaras. Svarīgi ir medaļa, svarīgi ir olimpiāde. Bet kas ir svarīgākais? Viņi parāda to, ka atkal mūsu veco stāstu, ka mazais cinīts, gāž lielu vēzumu, tikai tad, ja ļoti, ļoti gribas un ļoti, ļoti tic un iet ar 110% to, ko šobrīd mūsu džeki dara. Un viņi dara neiespējamo. Un tas ir pats galvenais. Viņi ir pierādījuši, ka viņi var izdarīt. Neiespējamo. Kaspar, 5-8. Vieta, ja spēlē vispār komandas. Lēš pateica, ka viņi vispār nevar savākt komandu, viņiem nav motivācijas. Nu, treners tā pateica. Ja. Ko tur izspēlē vispār? Nu, ja tur Latvija arī nav vai ir, tas nav būtiski. Ko tur izspēlē vispār? Kaut kādas vietas izspēlē, tikai prestiži, ko ierakst vēsturē. 5., 6., 7. Pēc būtības. Vai arī ir kaut ko, ko viņi olimpiskā kvalifikācija skatīsies? Olimpiskā kvalifikācija vairs neskatīsies. Tur ir pēc reitinga. Pēc tā spēka reitinga, kas tur iet. Mēs jau esam un visi pāri jau iekšā kvalifikācijā vai olimpiādā. Jā, bet kā? Būs jau svarīgi tā izloze. Izlozē varbūt būs svarīgi, bet nu, tur jebkurā gadījumā tas nav tik trāk, jo nu, mēs jau saprotam, ka tie, kas brauc uz šeieni, nu, mēs tagad skatāmies soli pa solim, viņi jau grib visu medaļas. Un skaidrs, ka ja viņi nedomā medaļas, un tad... Tad neko tad nevar izcīt. Nākamgad būs cits problēmas ar izcināsim. Bet nu, tu pats esi spēlējis. Pat ejot pārbaudes spēlē, tev kāds iedot ribās, nu tev iet širmis ciet. Viss tev tā vairs nav pārbaudes spēle, tad, ka es to parādīšu. Un līdz ar to mēs jebkurā gadījumā būsim underdogi, mums jebkuras spēle ir svarīga pierādīt to, ka mēs piederam pie šī astotnieka, ka mēs varam cīnīties ar jebkuru pretnieku, lai kas mums nāktu, un lai nākotnē nebūtu tā, ka nu jā, nu, tur latvieši nu, var izšaut, var neizšaut. Nē, mēs esam stabila komanda, mums ir stabila rotācija, mums ir dziļas rezerves, kā mēs redzam. Arī... Nezinu, no kurienes parādījušās. Bet viņas ir parādījušās. Pateicoties kam? Janki. Gailīši, es tev noslasīšu. Gailīši teikt to, viņš teica tā. Pateicoties mūsu sistēmai. Nu, labi, pieņemsim. Es neprotestēšu. Es arī esmu sistēmu tur iekšā. Tieši tā. Es jau saku mūsu. Es jau neteicu, kādēļ mūsu. Nē, ir jau te... Sabiet, es arī tagad, kad sāku strādāt ar jauniešiem, es paskatos no malas. Mums diezgan talantīgi puikas. Vienkārši nesagatavot. Sabiet, un tagad, ko Bjanki izdarīja? Viņš iedeva ticību tiem, ka viņi var spēlēt. Un ko pateica Gailīts, baigi interesanto frāzi, viņš teica, klausies. Tad, kad mēs runājam, viņš iedevs ir tik daudz spēlētājs un paskatījies. Viņš saka, es nemaz nezināju, ka tik daudz spēlētāju Latvijā ir. Tu esi visu viņš ir izskatījis, paskatījies. Viņam ir tāda sarakstu redzēju. Es redzēju apmēram, tu nopietni, tu vēl tērēs laiku. Un beigās, jā, viņš, tas ir mūsu nākamais next generation. Un mēs redzam, ka ar pareizu darbu, ar pareizo kaut kādiem lēmumiem, viņi nākotnē var būt šeit. Jo kurš bija domājis, ka Gražos būs šeit? Mēs būsim reāli. Un ka viņš vilks paglausies, es jau pirmā spēlē ar Zviedriem pateicu, ka Gražulis ir galvenais spēlētājs. Man vienmēr viņš ir paticis, bet šeit viņš ir vienkārši parādījis to, nu, nenovērtēts. Ka viņš ir ļoti nenovērtēts. Aigars Šķēli. Ko? Aigars Šķēli. Arī Šķēli. Nu, Šķēli viņš nekrīt ārā. Neviens te nekrīt. Kurš krīt ārā? Tur tā lieta, tāpēc saku, kurš pirms diviem gadiem vispār Čavaru uzskatīja par nopietnu spēku. Nu, varbūt labi, šajā līmenī varbūt mazliet paaugstu, bet kvalifikācijā nu, viņš ļoti labi noder. Un mums arī tāda spēlētāja ir vajadzīga. Jā, un tas ir tas interesantākais, kad... Reklāmas nu, pauzes nebūs. Kā lūdzu? Reklāmas pauzes nebūs. Uztaisīsim tā. Reklāmas! Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts.
Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlaps. Labi jau teicu, bet bumbā dos. Kopā par skaistu spēli. Nav svarīgi, kur atbalstam savējos. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem. Domās un darbos. O, cik skaisti! Bet vai varētu uz drūstiņu ātrāk? Kopā par skaistu spēli. William. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlaps. Labi jau teicu, bet bumbā dos. Kopā par skaistu spēli. Nav svarīgi, kur atbalstam savējos. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem. Domās un darbos. O, cik skaisti! Bet vai varētu uz drūstiņu ātrāk? Kopā par skaistu spēli. William Hill. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlaps. Labi jau teicu, bet bumbā dos. Kopā par skaistu spēli. William Hill. Nav svarīgi, kur atbalstam savējos. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem. Domās un darbos. O, cik skaisti! Bet vai varētu uz drūstiņu ātrāk? Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlaps. Labi jau teicu, bet bumbā dos. Kopā par skaistu spēli. William Hill. Nav svarīgi, kur atbalstam savējos. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem. Domās un darbos. O, cik skaisti! Bet vai varētu uz drūstiņu ātrāk? Kopā par skaistu spēli. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam. Esam atpakaļ studijā. Kaspars tūliņ nāks, bet Dāvs Bertāns iemet 3+1 ar ārprātīgāko aizturu, un komanda mums ir +2 priekšā. Nu ko, sākās otrais puslaiks, un mēs redzam, spēle pilnīgi līdzīga, un visu izšķirs detaļas beigās. Ko mēs redzam, ka Vācija met iekšā tikai 1-1, kā var pateikt, tādu apspēlēšanu. Ne ar team play, ar kaut kādām kombinācijām. Bet ar individuālo meistarību. Nu, redz, Šrodars var iet mājās, jo Žagars viņu apspēlē. Šrodars ir, a, kas ir Žagars? Da nekas. Arturs 2 punkti no apakšmierīgiem, bet tā kā ir situācija. Klausies, 3+1. Dāvim jau mēs esam +2 priekšā. Žagars iemet. Nē, paliec. Nu, tāds sajūta, ka mums... Labi iesākuši esam. Labi iesākuši, labi nokoncentrējušies esam. Super piespēle Žagaram. 2 punkti, +4. Kaspar, viss kārtībā, lēnām, mierīgi ieelpot dziļi. Nekas vairāk labāks nevar būt. Ja. Zini, kā vēl... Ka Latvija ir +4 priekšā Vācijā. Nu, nekas labāks, Kaspar. Kā tev... būs beigas, tā būs. Es tev pateikšu, Valdi, godīgi. 10-0. Skaidrs, ka visvieglāk šobrīd būt laukumā. Jo tu to spriedzi nejūti. 11-0. Otram vieglāk ir būt trenerim, jo tu kaut kādā veidā vari to procesu ietekmēt. Bet funkcionāram, ka tu strādā, izdari visu, un tu tikai atliek skatīties no malas. Nu, šitas bija pat rāk bija. Nu, bija, bet viņam jāmet, viņam jāatrapa. Nē, bet tu redzētu, kāds viņš 3+1 iemet. Ārprāt. Bet vienkārši ir pateikt pāri to, ka tas stresi ir vienkārši. Un... Palīdz. Pa ko? Nu, lielais pret mazo, tāpēc arī dod. Nu, labi, tad lai spila par mazo pret lielo. Nu, bet tas sots jau nav slikts sots. Šo neko nedod. Viņš jau neko neizdarīja. Ā, šo... Nu, tā kustība viena tur... Jā, nu, ja tiesneši var, vai... Kas man patīk, kā komanda spēlē aizsardzībā? Kaspars. Nu, godīgi sakot, līdz tam Latvija nekad nebija... 12.
Paņem, paņem, nu, viņš tā smaiks, jau otrā. Viņš ļauders man patīk, jā. Nu, vēl vienreiz. Atkal par Dāvi, nekas Dāvi. Nu, pirmo iemet. Nu, vot tagad es... Nekas. Bet viņi tā kā pret Dāvu speciāli uzbrūk visu. Tad jāņem atliekušās bumbas. Un nebūs. Davai, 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 Zorika. Bet nekas, nekas, nu, brīvs ir jā. Nu, Zorikam arī jāparāda, tā kā pret... pret ko viņš pret Spāņiem, jā? Nu, viss... Paldies Dievam. Šrodars tagad trakos viens pats. Vien iemet, tagad jāmetē. Nu ko, plus divi. Šrodars lauž visus un grib pats vinnēt visu maču. Kas mums arī ļoti būtu labi. Zin kā, lai tā... Zin, tomēr vinnēja komandu. Viens tu neko neizdarīs, jā. Bet viņi pasties ļoti individuāli spēlē. Praktiski viens uz vienu visu laiku. Nav nekāda izskriešanas, nu tur vienreiz izskrēja iedeva piespēle. Bet tāda tīma spēles nav vispār. Bet kā viņš vispār izdarīja, laiš pa kreisi, tas iet ar labo roku no apakšu sliek. Nu, jā, bet, tur, bet tam Džekam ir 2-8. Tu zini kā, ka laiš pa kreisi. Nedrīkst nekur laist. Jā, bet apreiz vienā pozīcijā vienam ir 2-8, no. Vienam metrs 92. Nu jau priekšā Vācija. Nu tā arī ir 43-42, 7 minūtes. Līdz trešās sadaļas beigām. Nu, spēle līdzīgi. Nu. Vincent, cik skatītāji? Nu, Artur? Yes! Trīnīts ir. Žaguras laiš tā kā labāk pa Šrioderu. Mums nedod. Mums jau trīs sodi. Vai Vāgner beidz čīkstēt? Paskatījās. Atkal pret dā... Ā, nē, pret... Nu, tas viens pats spēlēs. Bumba pareizi. Bet nav... Blin, nu nedriblējam! Nu, mēs nevaram pieļaut nu, tāds kļūdus. Nu, jā, lūdzu, Radions man... muļķīgs kļūdus. Nu, Radions. Kāpēc mums nepieskaitīja 3 punkti? 45 jābūt. Nu, tik muļķīgi. Visi ir 45, 45. Dievs, nu, tāpēc, kad Radionam ir viens mīnus, viņš ļoti slikti driblē. Bet nedriblē. Viņš gribēja apspēlēt, dabūt tā kā sodu, bet... Davai, 45-45 rezultāts, tā kā tur ir nepareizi. Fū, nu, viena tāda muļķīga kļūda, ilgi nebija bijuši tādas muļķīgas kļūdas. Jā, bet zini kā, šajās spēlēs ir ļoti, ļoti svarīgi, vai mēs tā kā saudzējam katru bumbu, varbūt uz avantūrām, jo te ir maz rezultāts. Jā, bet tā labāk lēnāk iesākt uzbrukumu. Bet... Nu, nepavēlkam jau uz avantūrām, jo tas rezultāts nav augsts. Tas ies, mums jau 4 sodi ir, jā, 45-45, jā. Bet tur arī vienreiz, atceries, bija viens punkts nepieskaitīts, un arī bija, un ne, ilgi viņi neliek, Bianchi jau tur sāk trakot, ko jūs tu punktu nedodat. Tu beigās tie tiesneši aizgāja un iedeva, jā, nu labi, paldies. Te jau tagad punktu nozaka, tā nav vecie labie laiki. Jā, nu Vācija ļoti jautīga komanda. Nu, praktiski viņiem, nu, vienalga, kurš vecis var izvilkt maču. Bet nekļūdāmies paši, protams, ka jautīgi. Bet tas ir, nē, es saku, nu, ka viņi... Mēs jau paši nokļūdījāmies, mēs gribam darīt to. Bet es jautājos, ko darīs, viņš tā spēlēs viens pats. Lai spēlē. Mēs kā komanda spēlēsim. Smuki. Zorik. Zorik šodien nepār. Nē, bet viņiem ir arī... Divi metieni brīvi, viens jāiemēr. Bet tāpēc, kā taisa... Pazies. Bet tu redzēji, kā taisa skrien uzbrukumā? Kā taisa skrien uzbrukumā? Neiedev. Ā, ieskaitīja divi. Ļāvi. Mēs neiemetam mēs, iemet viņi. Jā, bet tāpēc, kā viņu garie skrien uzbrukumā? Nu jā, tur tie lielie tur jau. Minus divi. Nu, mūsu spēle. Visu laiku pa nerviem. Kas par nerviem? Mums jau nervi beigti. Šrodaram vajadzētu tur. Šrodaram vajadzētu ceturtu. Viņš tur visu laiku baigi aktīvi sēdzi. Nē, nu viņam ir kapacitāte to darīt. Skaidrs, ka viņam bišķi ir cieta, viņš ir pierādīt. Nu, šodien uz Žagaru arī daudz redz, kā teikt. Jā, bet Zoriks, nu, labi, Zorik, malac. Nu, Vojtmans tomēr nav tais. Līdz ar to nu, beidz, nu, kāds Vojtmans, viņš trīnīšs žarītājs. Un visu laiku spēlts ar viņu, apsties. Un visu laiku spēlts ar viņu.
Nu, otru... Jā, jā, bija bīts. Bet tas labs sots ir. Nu, tu, tu neļauj iemest vienkārši smetīt. Bet pasies, kur ir gražols, visur viņš ir. Jā, viņš tur palīdzē, tur palīdz. Bet es to teikšu, NBA neiedot šito sotu. Pasvirdies. Pasties. Ā, nē, par rokām. Ir, pa galvu arī. Tas pārlēts pāri vienkārši. Nu, bet labi, šis aizsaks ir garāks nekā mūsu satais numurs. Nu jā, tur tā Hodā vien. Tas skaidrs, ka nu, pagrūti, pagrūti bija gražoli. Tas arī nemet garām. Kas tie pa, vispār Vāgneriem? Tie vācieši vai tie kaut kādi amerikāņu vācieši? Tas arī ir interesanti. Kurienes viņi te parādījās? No NBA spēlētājs. Nē, es tik saku. Tas arī nemet garām vispār. Viņš jau tur Orlando ļoti labi spēlē. Jo, jo, jo. Ļoti labi. Kopā viņš tur ar Bankero vēl. Viņš Šroders maz bija galvenie tādi vilcēji pagājušā gada Eirobasketā, kad viņi paņēma bronzu. Jo no Šrodera gaidīja, no Taisa kaut ko gaidīja, no tā Vāgnera mazāk. Nu, bet viņš parādīja fantastisku sniegumu. Nu, vat viens uz vienu. Oh, vazā, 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 ļoti labi. Nebija bīļš. Minus 3, jā. Nu, bišķi tāds lielāks pārsvars ir. Bet tu visu laiku ap 2-3 punktu grozās. O, bet Šrāderam malats. Malats Šrāderam. Mums ir baigi tehniskie. Gan Zoriks, gan tas lielais mazais. Atvedo jāpret divai, pret Vojtmanu atkal. Vazā, vazā. Jāmet, jāmet, truļīgs. Labi, Arča! Jā, žaga. Bet cik labi, bet iedomājies, kāda viņam bija, cik viņš brīvs iziet uz to metienu, vispār it kā nevar saprast, ko viņš darīs. Malēts. Protams, ka neviens garais negrib tikt vairs topā. Kurā brīdī tu mēs, nu, paklausies, es nezinu. Bļā, viens, nu neļauj, nevar, nevar. Šī tas mums sāka izracis būs. Viņš bija traumēts visu laiku. Jā. Vai vazā? Nē. Lab, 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 lab. Trešā kamās. Jā, tas NBA veči velk viņam. Velk. Nu, tas Franz Wagners velk. O te arī nosaka tā meistarība. Es arī atceries, ka spēlēja Kanāda ar Spāniju, kā izvilka Aleksandrs tas šovs. Lāk, mums Dievs jums pats viņš izdodas. Vienkārši viss uzbrukums, 10 punkts. Jā. Bruks tur vienā brīdī visi samet. Tā kā principā jau bija jābūt Spāņiem iekšā un Slovēņiem mums baidzēja spēle. No Slovēņiem būtu vieglāk, ja? Kā tev liekas? Tu nekad nezinu. Vēl. Nebūt, te ja? Nav, te nav vāja komanda un tu pazini kādus brīnumus arī Slovēņi var paveikt. Nu, devai paraust viņu paraust. Nu, malats, Kristēr! Divi jau, divi Daugavs sportam, sportskolas audzēkņi drāži visu Eiropu. Tas man patīk. Divi čaļi vienkārši bet viens iebet otrs. Paņemam, paņemam. Labi, labi. Labi, redz, labi ka nedriblēja vairs malcīs. Nē, nu vienreiz jau kļūdījās. Tāds dzirdams sūdīja kļūdi. Ak, mans Dievs! Eiro steps! Šito lai viņš taisa ar vienu driblu malacis, malacis, malacis. Nu, plus viens jau. Bija jau minus trīs likās un Šrodram jāiemet. Un piec un tad jau plus viens. Tā Latvijas izlases spēle pēc būtības. Tā kā pa kalniņu. Amerikāņu kalniņu, ja? Vajadzēja nokrist. Vai kā vajadzēja nokrist? Kāpēc mēs nekrītam tieši tā? Nu, nokrīt. O, šitas jau tikai iedod viņam. Nu, ne jau opstam. Tad... Oh, bet atkal nepaņēmām savu grozu. Jā, jā, tas ir second. Mums ir jāpaņem savus grozus un tad visi... Viņi arī vācieši spēlē, pasties. Bez kļūdām. Praktiski bez kļūdām. Nu, nu viņi neiemet savus metienus, bet principā viņi spēlē bez kļūdām. Ir kaut kādas tādas kļūdas, ko tu redzētu? Nav vispār. Nu, pagad mums arī labs spiediens uz bumbu, ja mēs vēl vairāk paņemsim grozu. Jā, bet grozu, nu, tādā ziņā. Sots. Nu, paskatīsimies, ka tiesneši skatīsies. Es tev pateikšu, nu, vācieši, es tev pasaku, nu, ir līmenis. Nu, nevar, nu, tā, viņus vienkārši apmētāt nevar. Nu, mēs labi spēlējam. Principā, labi, ja mēs būtu Brazīļi, būtu plus 20.
Zini, kā, nu, tāds, zinu, šeit ir 8-8 valdi komandas pasaulē. Nu, jā, nu, šeit viņa... apmētāt nevienu nevar. Nu labi, viņi bronzas medaļu ieguvēja arī Eiropā. Bet es domāju, ka Vācija arī ar šo sastāvu viņa tā kā aug, jo pirms tam likās, jā. Pirms 2 gadiem, kas ir Vācija? Labi, rūcika. Tagad jau nu, nevienu no jautājumu, kad bija mūsu... Ne, nu, Vācija top 3 valsts šobrīd. Ja mēs sakam, nu, Spānija... Pagaidam, šodien mēs... Ne, jau ne... vispār es saku Eiropā, viņi top 3 šobrīd. Bet viņam... Kādreiz viņi nebija. Bet kādreiz ir, bija cita situācija. Tagad ir NBA klubi, kāda viņam Bundesliga ir. Samainījusies, kā mēs redzam, kādreiz bija Baltija pret Baltijiem, Vācieši pret Latviešiem. Tagad viss ir samaisījies. Ne, pazies, tur vispār Balto mazāk Balto. Staigās! Jā. Ev! Nu, bet nokrīt tā. Mierīgi. Davīs, da. Brīnīgās! Kāds, ie, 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 ie. Jā, bet Dāvis labi nostāvē. Nē, šoreiz viņš labi nostāvē. Neko nevar patot. Vienkārši, kad bija tas telefons parādi, bišķi viņa varbūt tad būtu... Ejiekšā. Šmitu. Iedo Šmitam. Šmitam iedo. Es nevaru, tur viņam priekšķīgi garais. Akal dribbles. Nu, viss tagad būs jāmet. Ne, izsit. Jā, bet viena sekunda. Nu, pa daudz mēs nevajag dribblēt uz vietas. Par rokām. Tikai pie izmeču varētu vajadzēt dribot. Ka nevar, nu Vācija baig, tu vispār nevar atrauties no viņiem. Pasties, kā viņš iegriez bumbu. Jā. Nu nevar vispār, mēs labi spēlējam, tiešām labi. Nu, tie vāciešiem tas līmenis labs, baig labs līmenis. Vienu sekundu. Nu varam iemest. Aizsardzību. Nu, mīnus 4. Lielākais pārsvars vispār šodien spēlē. Labāk vispār būtu neizmituši to auto, atdevuši. Jā, gandrīz atdevuši bumbu. Jā, nu, tā lēnām tie friķis. Ak, man Dievs, zini, kas ir forši? Nu? Ka man tagad sūta, ka visās, nu, piemēram, apsties, man, manas meitas sporta stunda ir atsūtīta. Viss skatās. Jā, Latvija viss skatās. Jā. Tā ir, nu, tas ir mans sūtīja gan direktori daži, gan skolotāji. Tas ir, ka nē, mēs šodien skatīsimies. Un tas ir tas, ko mums vieno. To, ko Lēši pareiz dara. Labi, viņi zaudēja un vienalga, kā būs, protams, ka mums jāvinē, bet mēs apvienojam, mēs rādam patriotismu, mēs rādam mērķus, kā sasniegt, kā jāstrādā. Nu, to tie džeki, to ar Luku Banki priešgalā viss ir parādījies. Jā, klausies, bet nu, pilnīgi jūt tas spiediens no tās Vācijas. Ja? Viņi vispār neatlaiž. Nevienu, viņi iesāk slikti. Viņi iesāk slikti, tāpēc, ka tur Šrodram spēle neaizgais. A tagad viņi spiež to mūsējo spiedu. Tā kā Kanāda. Nav tāds sajūta, tā kā Kanāda spieda un spiež. Nav. Tāds man, man nav. Nē, nu tāda, nu viņam tā meistarība. Nu, viņi... Šoreiz nav. Šoreiz ir tā, ka pie vienām, divām labām situācijām, nu, varbūt mūs kaut kur paveic, nepaveic, nu vajag maz lietu to veiksmi, jo, nu... Jā, tomēr tas, nu, es to pateikšu, mums tieši... Nu, piemēram, nē, ja mēs tagad spriežam, nu, mums tāds viens, divi spēlētāji, nu, top pietrūks tagad. Nu, tieši pret Vāciju. Nē, nu, saprot, mēs varam vinnēt kaut ko, bet lai nospēlēt visu čempi, 9, vai cik tur tās spēles, ja, tomēr kāds viens, divi līderi vienmēr... Pietrūks. Nu, vienmēr var gribēt, bet nu reiķi, nu, redz, ka... mēs spēlējam ar to pašu sastāvu, un mēs redzam ar, tādu, ar tādiem... Dāvis? Yeah! Ir mums līderi! Nu, mēs velkam šito sastāvu, nu... Jau pēdējās minūtes, man liekas, jau būs... Lūdzu uz nervu zāles. Tu nav ksanaks, ne? Kā lūdzu? Ksanaks nav. Pusties, viņi vienkārši izmanto visas mūsu vājās vietas aizsardzībā. Es ievēroju. Visu laiku spiež, tur visu spiež. Valdi, rezultāts ir gandrīz vienāds. Mēs par to es runāju, es gribētu tos plus 10. Es arī gribu. Es gribu plus 10. Es arī gribu plus 20, lai nav stres, lai nav sanaks, lai mērīt. Nevar vinnēt, bet 10 var. Aiziet, tev visu zin, kā tā pārliecība būtu lielāk. Tie sāk nervozēt. Visu laiku velk. Nē, tu ko. Ja vinnēsim, tad uzreiz malcam. Sods viņi met viss iekšā. Vispār vāja nav. Nu, vispār komanda nav vāja vieta.
Jā, nu tas līmenis ir tad fričiem. Tas, es nezinu, mēs tāds fričs varam atvēlēt, tas ir vispār varoņu darbs. Viņam tiešām 11 spēlētāji, top līmeņu spēlētāji. 11 spēlētāji. Zin kā, tur iznāk 3, noiet 3 uznāk. Tur tā lieta. Jā, jā. Tu... Pa to jau iet runa, ka tu, nav viņam, pasies viņu. Lielais mazais, jā, jā, jā. Spēlēs Zorīk, nav arī. Jā, Vāgners, Čakarē, viņi, bet Čakarē atrāk, atrāk kustījums, jā, rausti, rausti. Nu, Šmit, tu tur ir godīgi traucē, bišķi. Soc! Soc! Bet bļāvies, nu soc! Vajadzēja notēlot vairāk. Nu, tas arī fakts. Viņš tā, Ošroders spēlēs pie. Labi, aizsardzība, apsties, palīdzē atnāca apakaļ. Vakam, vakam. 2-1, bet nevēl. Ne, ne, tagad nesaražģīt. Netrako, netrako. Netrako. Nedos, nedos tā švitiņu. Bet nu ir jāmet. Nu, bet uz tiem trakiem metieniem ilgi nenoturēsimies arī. Nu, vienu šos... iemet, nu nevar viss tāds trakos. Viņš šo divas spēlē, iemet trakos. Zin kā, vai kaut kā arī pragmātiski. Septiņi. Ā, mums pēdējais uzbrukums būs, jā? 7 sekundes, jā. Strāti. Uz priekš. O, kādi. Šis var ielikt. Šis var ielikt. Tāds bišķi saraustīts bija. Mīnus 3. Pēdējā izšķirošā ceturtdaļa. Kaspar, mēs te pēdējā izturēšu. Es domāju, visi Latvijas sēž uz nēru zālēm. Ja? Mēs ir daudz bērnu skolās. Jā, mūs jau skatās 1140 cilvēki. Tā kā slēdzaties klāt, liekat laiks. Un galvenais, piesakojiet kanālam. Mums arī... Vienalga kāda spēle beigsies. Vienalga mums būs gan intervijas ar spēlētājiem, gan ar treneriem. Nu, šis veiksmīgais starts vienkārši ir jāizanalizē tā, nu, lai jaunajiem, kas klausīsies, lai būtu kā paraugs tam, kā tie čaļi gatavojas, kā viņiem tas sanāca? Kā viņiem tas sanāca, Kaspar? Nu, pazies, kā viņiem tas sanāca? Valdi, mēs tev vienreiz runājam, ir tāda sajūta, ka es vairs nesaprotu basketbolu. Nē, nopietni. Man tas pats ir. Ja pirms 20 gadiem kaut kas tāds liktos, nu nāk kaut kāda komandai, kura vēl noņem dos 3-4 līderus, taču apmētāsim. Un tā arī bija visu laiku. Tagad? Nu, to nevar pateikt. Tas basketbols ir tik mainījies, tie pārsteigumi ir biežāk un biežāk, un tiem NBA spēlētājiem vairs nav tik liela tā nozīme. Protams, ka ir tādi spēlētāji, piemēram, kā Bogdanovičs, Eiropas līmenī, kur nu ir fantastika viss, bet nu... Bet nu arī viņš, nu nav tā, ka viņš pēdējā laikā ko Serbi ir vinnējuši. Nu nav tā, ka baigi kaut ko ir tur plēsuši, tāpēc. Jā, nu ko, pēdējā ceturtdaļa, mīnus 3. Vācija spiež mūs, bet mēs vēl pagaidām nepadodamies. Tur iecavā arī sūta, ka visas skolas skatās. Saku, tas ir vienkārši nu, tik forši to, ko izdarīja šie džeki. Viņi ir apvienojuši reāli tautu. Viņi ir bišķi nomierinājuši politiķus, tur es saku, un tie tūliņi sāk sprēgāt, nu, pagaidi. Mēs vismaz iedevām viņiem papildus brīvdienas, tagad bišķi mierīgāk tur notikt. Un arī nu, bērniem parādījām to, ka nu, tās foršās sajūtas, ko mēs visi gribam. Nu, tas ir tas smags, ļoti, ļoti pozitīvais. Ak, mums divas vēl 10 minūtes. Vēl 10 minūtes, pēdējās izšķirošās minūtes, tādas Latvijai. Tuvākā laika, vēl 4 gadus nebūs, ja? Tāpēc nebūs olimpiotiķis būs. Nē, es runāju par pasaules kausiem vienreiz pa 4 gadiem. Pasaules kausa. Es runāju, nākošais pasaules kausā, kur mēs būsim, es nezinu, tāpēc es saku, šitās ir izšķirošās. Cīņa pa medaļām un cīņa par Parīzi, ja? Tad. Ticam mēs saviem čaļiem, bet pasies, viņi viens uz vienu visu laiku apspēlē. Praktiski, ko viņi dara? Viņi izspēlē uz kaut kādu savu līderu, un tas realizē savu pārsvaru par aizsargu. Jā. Ja mēs redz kaut kādas kombiņas ir taisam, kaut kādas izskriešanas, pasties. Bet ja tu paskatījies statistiku, ir tā, ka mēs vidē taisam mazliet zem 50 bloks, tad viņi taisa bloks pa spēlē kaut kāds 25, viņi divreiz mazāk. Jā, viņi uz individuālo, viens uz vienu. Bet tas ir mūsdien basketbols, bet skaidrs, ka mēs individuāli mums grūti spēlēt. Mums jādomā kaut kādas lietas, kur mēs varam parādīt savu. Teiksim, tā savu liederību. Nu, redz, mēs uz ko turējamies? Uz trakiem dāviem metieniem, uz katru čaļu kaut kādu. Bet nav, mums nav tā uzbrukuma potenciāla, kas ir vāciešiem. Pusties, viņi tik brīvi iemet. Aiziet iemet no apakšu, tur iemet tā. Viņi realizē to pārsvaru baigi. Es man izvēlēju. Nevar džekļu aizsardzību, bet neatliešu.
Strautiņš malacis, labas piezīmes. Nu ko, lēnām vācieši mums spiež iekšā. Mēs spiež valdi, nenospiež. Mīnus 5. Labi, ir mīnus 5, mums arī bija vēlāk mīnus citās spēlēs. Tā, uz ko mēs te vēl varam, uz ko mēs te vēl varam paņemt? Valdi, pa lielam ir problēma, ka mēs manā skatījumā skaidrs, ka viņi ir daudz spēcīgāk. Ir gros un stulbas kļūdas. Nu tās pāris kļūdas. Jā, bet tās divas kļūdas un divi grozi. Tie ir arī rezultāti. Tie ir rezultāti. Atkal dod tādas aizdomīgas piezīmes. Bet redz, viņš draivo. Viņš draivo un... Davai, Džeki, nesabrūkat lūdzu. Pareizi, jā, vat tas ir tas, par ko es arī baidos, ka viņiem tas... Nu, nav tā, kā var pateikt. Nav tā pročnes, kā ir latviski. Tā, nav tā, tā izturība tāda psiholoģiskā. Nu, nav tā pieredze varbūt tik liela, ka nu, noturēt to līmeni visu laiku nu, nevar. Tomēr vāciešiem viss iznāk vieglāk. Nu, iznāk vieglāk viņi. Mums tā diezgan pagrūt. Tas ir, cik viņi viegli gūst tos punktus. Vēl Šrioders, cik nav iemetis brīvus metienus. Vāciešiem ir tie augumi, ir tie, teiksim, tā basketbola talants lielāks. Tas ir skaidrs. Nu, par to, par talantu es tiešu. Jautājums ir, kam ir lielāka gribēšana. Nu, šobrīd ir talants pret, nu, pret, labi. Pret gribēšanu un pret cīņas pāru. Par to tas šobrīd aiziet. Mīnus 6 punkti. Cik reizi jau nav bijis mums tādas situācijas? Jā, viņi labi piesedz mūsu stipros punkts. Vai, vai, ka... Šoreiz atkal. Taisi aiziet līdz galam un iemest no apakšā. Mēs tad uzmetām tad putniņu. Aizies atkal iet un lauž viņu. Bļais, tas vēl ir. Jā, mīnus 8. To, ko es saku, mīnus 9. Džeki lūdzu, Džeki lūdzu, Džeki lūdzu. Tas ir, ko nevajag! Jāņa minūte. Lūstam, lūstam. To es arī pamanīju jau bišķi agrāk un neko darīt. Jāspēlē, bet nu mums tādas situācijas ir bijušas. Jāuzņemās tādas situācijas ir bijušas mums gan ar Spāniju, gan ar Franciju. Jāstās, kas... Ne Ops, ne Šroders. Labi, Vāgnes, protams, ka ieslēdzās. Nu, Vāgnes pieslēdzās, jā, diezgan svarīga brīdī šī pavilga. Sapcīts, mums, kā teica arī spēlētāji, baigas dzinulis bija nu, skatītāji. Tie 3000 praktiski dzina čaļus uz priekšu. Bet tur rekur, tur ir skatītāji, man ir grūti spriest tiešām. Nu, jā, jo viņi saka, nebūtu skatītāji, no tā mīnus 10 būtu grūti. Visu. Zin kā, viņi jau dzena, tu jau arī taisīt tos mačus Rīgā, tie skatītāji, Visu laiku dzint uz priekšnos čaļus. Jā, jā, 100%. Viņi jau nevar atpūsties. Tagad tāpēc bija no podcast... Strautiņš laukumā. Tāpēc vienā no podcastiem es teicu, ka medaļas 100% skatē. Strādāsim uz 25. Gadu. Nu, tād jau te varēs tād, es domāju, nobļaut visu. Tad būs arēna. Bet pasties, mēs ar visām izlasēm spēlēm diezgan līdzīgi. Tā kā jā. Mums vispār uztraukties nav ko. Kāds sastāvs, ja Bianchi būs? To mēs redzēsim, bet... Nu, Vācija dabūja pārliecīt bišķiņ. To es saku, viņi vajadzēja bišķi salaust viņus. Jā, nu tiešām viņi pa pēdējiem gadiem Vācija tādu talantīgu izlases savākuši beidzot. Nebija tai Vācijā, bija Dirks no Viskas atceros viens pats bija, un tur bija kaut kāda džeka, kas spēlēja. Jā, tagad pasties, viņiem ir tāda 11... Viņiem divas Eirolīgas komandas. Tas, kas mums Latvijā būtu Eirolīgas komandas... Valdī, viņiem ir 80 miljonu iedzīvotāji. Nu, beigs viņš to te visu. Nu. Viņiem ir 80 miljonu iedzīvotāji, mums ir 1 800 000. Nu, tas arī... Nu, tur ir pavisam cita ekonomika. Labi, bet visi jau reic, kad Latvija, Latvija, Lietuva un Slovenija saviem 2-3 miljoniem ir iekšā. Pa ko? Jā. 7 miljonu, 3 cilvēki, 7 miljonu iedzīvotājiem, 3 vietas. Ko tu runā par 100 miljoniem? Jā, jā, tieši tā. Nav vairs drīb, nav drīb ladot. Jā, ladot atpakaļ. Atdod Šāgaram, nu kustinam. Sūds. Nu labi, es mums beidzot. Vienu vajadzētu ielikt. Jā, tie, jā, tas būs svarīgi. Mīnus 11 punkti, 7 minūtes. Gaidam, kas notiks. Jā, nu redz, viņš pamainījās sastāvs. Sap citu, nu, iznāca tie saucamie rezervisti, jā. Un tur arī nokļūt. Nu, no tā mīnus 5 aizgājas mīnus 11. Tur jau... Nu, tie čaļi tomēr visi nav gatavi spēlēt. Tas piecinieks, septītnieks redz ir.
Es soda aizgāju garām, ir viss. Lai dabūt psiholoģiski. Spiediens ir liels čaļā, vienkārši nav arī monstri. Tā, nu jāizdara brīnums. 60-70, 7-40. Skatīsimies un vērosim. Vācija. Bez kļūdām, pasties. Nu atkal. Neko problēma jau nav, viņiem arī darīt. Otrais metiens. Otrais metiens. Tas, neļaut otros metiens viņiem. Akals, vasies, Vāgners dabūja bumbu. Un nav tā, ka viņš pārlic pāri, vienkārši tā bumba, nu kā nu nesam. Kāds sots te ir? Nekāds sots. 12 atlikšās bumbas uzbrukumā, tikko teica Vācija. Nu, tas ir viens no uzvaras viņiem, varbūt galveniem stūrak viņiem. Nu, mums jau tie augumi pietrūks, tu jau pats teici. Protams, par to tas stāst. Jā. Viņam otrais numurs ir 2-8, nu. Vai cik tas pasties, ir interesanti, ka tomēr tie favorīti visur, visās ceturtdaļu grupās ir labi spēlē favorīti. Viss ir tas baigi bija. Bet viņi jau tie favorīti arī uzņem to spēles ritmu un režīmu. Un visu. Jau vēlāk, jā. Jau vēlāk, tāpat kā atcerēt, kad Spānija paņēma pasaules kausu. Jau, viņi knapi no grupas izvēlē. Jā. Evo, sots! Nu, šitās bumbiņas ir arī labas. Jā. Abi divi garie, nekas. Davai, veču, ka... Nu, jā, bet tā kā pie ceturto. Baigi grūti ietas. Nā, jau augumu pārs uz tev. Baigi grūti ietas. Uzbrukums ļoti apstājas. Bet mēs nevaram vinnēt ar garajiem, tas ir skaidrs. Garajā šo spēli, nu, neuztaisīs. Tu jau maziem vajag. Nu, mēs redzam šo pārspēku meisterībā, pārspēku, tas viens uz vienu spēlē, jā, pasties. Viņš viens uz vienu, pasties, cik grūts metiens ir. Bet apsties, viņi visu pārs uztaisa bez Šrodera. Jā. To, ko mēs domājam, ka jāapstādina, apstādinājam. Viņiem līderi noņēma un viņi spēlē. Jā. Nā, mums bišķiņ talants pietrūks, var es te. Nu, beidzot. -14 jau -11. No šīs izlases var visu sagaidīt. Jā, nu, žēl, ka tā Slovenija nebija tā bišu vakā. Šitie paigā monstri. Labi. Nu, vismaz bumbas savā. Bet, nu, labi, malti Žagariņš, kā viņš cīnījās par bongu, tur arī tas... Labi. Sots jādabu, beigās būs jāmetīt. Jā, beigās būs arī. Nu, -11, nekas nav neiespējams. Mēs skatāmies. Nebija piezīmes daudz. Trešā? Šitas labi, ka nogainos. Šis labi viennozīmē. O, ir mūsu skatītāji. Ir. Kā viņa lovas? Ej caurgainā. Tad viņš pēc, tas ir saspelnēts, kas viņu sēd. Mācīts. Oh! Bet tur vēl bija sots! 8. Vāciešiem jāņem ir timeouts. Bija 14. Es arī vēl sanāks vai sotaku? Nē. Kasper, bija 14, tā ir 8. Nu, pagai, saku, viss ir, nu... Vienkārši jānotic, mazliet jānotic, zvaigznēm jāsakrīt un jāsūt labās domas uz turieni un jāatcer uz brīnumu. Un... Žagars vienkārši, pasies, kā viņš nospēlē. Bet tas ir svarīgi arī uz nākamu un aiznākumu gadu, lai Žagaram ir spēļu praksa. Jo atkal skaidrs, ka viņš ir kaut kāda Eirolīgas līmeņa vismaz spēlētājs, bet nu, ja viņam atkal ieliek un... Nosēdina malā, kā padalonā. Beinke, jā, tad no 7 minūtēm... Viņi nepareiz vadīja. Visi tie aģenti nepareiz vada. Viņi ieliek kaut kādās superklubos jaunu čeli, un tur viņš sačakarējās, ne viņi trenē, viņš teica, ne viņi tur trenē, viņi tik dzenāja tur. Un tur viņš dabūja traumu, a visu traumu viņi tur mocīja. Bet vēl, ja tev ir Eiro, ja tev ir ACB un Eiro kausos uz spēlē, tu pats saproti, ka trenerim nav jādomā, kā attīstīt jaunos spēlētājus. Bet tāpēc ar nevar sūtīt tik jaunu uz tādiem klubiem. Iedodiet viņam otrā, trešā līmeņa klubus, lai viņš tur tiek pie 25 minūtēm. 18 gados, lai spēlē Leb Gold, un tur nav, pareiz. Tur nav stipras, nav vājas līmenis. Nu jā, bet tur jau tie aģenti, zin kā, ir tā, viņš jau bija pasaules kausā jauniešiem. Viņš tikai bija top spēlētājs. Eiropas čempionātā. Nu,
Eiropas tas bija? Jā, tas bija Eiropas, jā. Eiropas. Viņš tagad bija MVP, tur nevi MVP, bet piecinieks spēlētāji. Piecinieks bija. Jā, nu vot, un a, kas? Meistarība, pazies, viņš nav spēlējis gadiem. Kur tas ir pazudis? Nekur. Viņš nāk uz laukumā un rāda vēl labāk. Tad viņiem ir tas talants vienalga, viņiem iedot to iespēju, viņš izmanto. Tur jau tā lieta. Jo tam čaļiem vēl divas spēles. Gribot, negribot. Jā. Nu, atkal Šrioders ārā ir, jā? Mhm. Tas ir, tas mauks. Paņemam. Bet, nu, paņemam. Atkal, vat, atkal, vat šodien, es saku, galvenais tas paņemt. Nē, skaidrs, ka viņiem ir grūti, viņi to spiedienu taisa tiem garajiem, tur vispār nav jautājumu. Bet, nu, kaut kā ir... Ai, žēl. Pa seju. Kuruts tur būtu dabūjis, ja? Arī gražos būtu dabūjis. Rīs. Tas ir mūsu klients. Mūs? Tas ir mūsu klients. Atdot, jā, jā, jā. Jā. Davai, Šrioder, visu laiku turiet laukumā. Plus astoņi. Ar kā lielais mazais. Jā! Davai, Žiek! 5 punkti. Kaut kas te veidojās atkal. Vācija tā kā no... Viņi tā kā 14, viņi saka, nu spēle beigusies. Nav beigusies. Paties, tam Šrioderam liek, mēs vispār neviens nesadz. Bet tā ir, nu. Tas ir cirks. Bet viņam jāmet, vecīt, viņš nevar, paties. Paties. Evo, Šrioders, viņam no Latvijas pilsondība. Atkal viņš dribi. Ot atkal, ot atkal, atkal. Viņam nav jādriblē, nu es saku, to spēle, lūdzu. Piezīmi iedev. Bet Radionam viens un tas pats. Viņš kaut kur grib... Ā, iedev mūsu bumbu. Nē, tāpēc, ka toreiz jau bija strīds, ja viņiem atceras, ka Radionam. Jā, tagad to saprast. Bet jā, bet nu vienkārši... Nu, nu... Radionas nevar saprast. Tāpat, ja tu pretī pret Šroderu, viņš tāpat tur misistu. Labi, mēs arī Džek jau tā tur stāvus. Plus 5 jau labāki kā... Mīnus 5 ir labāk kā mīnus 14. Jo, bet šitā komanda ir kaut kas uz neiespējamā visī. Davai, Džekim, davai. Bet es saku, tur jau bija tā kļūda, ka bija otrais, nu tāds otrais... Otrais sastāvs bija, zini? Un tur tas... Nē, nu... Nu, pat daudz gribam, pat daudz gribam, pat daudz. Nē, ne, bija jau labi, nu... Bet bija jāmet, tu divus tikko iemets. Patbori jādabū. Jā, bet atkal, no tas... Šrioders. Paziet, Nu jā, viņš jau... Viņi vispār labi. Nesēdz. Labi, kaut ko jau tu iemetīsi, tas skaidrs, ka viņš jau nav jau plus 7. Tāds nabaks. Ai, Tik brīvs metiet. Bet atkal, viņš pacēla gaisā, nu iet celīšos, nu nekas non, nekādu fair play nevajag. Nu viņš ieskaisies un dāvu spēlēs. Ā, labi, šādi. Jā, bet ko viņi dara? Viņi nomainiet to Šrioderu, viņš viens pats sūds taisa. Paziņas, tas saka, maini viņu nost. Tas otrais treners Fričiem, maini viņu nost. Herberts nemaina. Malacis, Herberts. Bet tāpēc, ko viņi dara, Žagari arī slēdz trešais numurs. Tā kā tas tā saku. Tendence tā kā tāda. Nu tagad, nē, nu kā sēdz jau tas, kas var iemest. To arī sēdz. Šodien es tā, nu ko nosekt nevarīšu. Tad. Ai. Ai, ai. Tātad 3 minūtes, mīnus 7. Nu, bet viņš iet visu laiku viens uz vienu virsā. Bet tas treners arī malacis. Tas vienmēr, tas sūdas taisa, viņš jau tur laukumā. Nenoņēma mūs. Akā būs plus 10. Ah, nu jā, redz, bloks bija tāpēc problēma. Zē, viņš vienkārši, nu kā var nespēlēt NBA vecis, kur vispār nesēdz. Viņš visu laiku neviens nesēdz, viņš vienkārši iet un met garām.
Šitādi viņš iemocīja, bet žēl, ka neuzlika garšo. 9 mīnus 9. Bet mēs tos divus truļņus arī neiemetām, viņš nepaveicās. Nu, tas Šrodzers tur runā visu laiku. Kas viņam nepatīk? Ja tu tehnisko noraidījumi. Nebūtu slikti. Mīnus 10 atkal, nu 3 minūtes es beigām. Nu jā, viņiem viens nespēlē, otrs iemet. Otrs nespēlē, trešais iemet. Ābe, bumbi ir apakaļ. Jā, sāksies trakie trenīši, citu variantu nav. Nā, it kā nepaveicās neviens, ne otrs. Nu, pļāvien. Nu jā, viss jau te izskatās. Diezgan pagrūti būs tagad atspēlēties. Nu šitas jāci, ja neāci, tu būs tiešām pagrūti. Kas es? Viņš viens pats driblē. Pēdējās 3 minūtes apsties. Jau, kas tur notiek? Viņš 10 uzbrukums ir pēdējos taisnīs. Kas viņam tā taktika ir? Viņš ļauj Latvijai pietuvoties. Ko tas? Un divi. Divi! Ieskaitīt! Nē, tehnisko. Ieskaitīt! Ja? Pagad tehniskā ieskaitīt un bumba paliek mums. Nē, nu viņš rādīja šitās. Ā, vai viņš varbūt rādīs? Nē, nē, kaut uz zemes. Kaut uz zemes. Ā, jā, viņš rādīja. Es viņam galvas uz galvas varētu uzskatīt. Zinu, viss rāda, ka divi punkti jāskaita. Nu tāpat divi sodi un... Nē, tehniskai viens sods. Ā, pēc tam vēl divi klāti jāmet. Es nezinu, tā cetā, piektā piezīme. Ā, nē, komandas. Ā, dāvs tehnisko. Un tagad tā, ir... Tā divi... Ā, nē, nav viņiem četras jau. Maska četras. Nēru sabrukums. Kāpēc gražuli nomainīja? Tāpēc, ka mēs metējiem, lai mums visi metē tagad laukumā. Dāvis un no. Pie tajā seši bišķiņu kļūdījumies. Es kā 3-4 būtu tagad, tā būtu forši. Bet tad būtu prons, ka... Vai! Nu, rodzi! Jā! Plus 6. Minus 6 pagaidām. Minus 6, viņiem būs 6. Mēs neesam pa Vāciju viennozīmīgi. Šrodērs ir nost, vai spēlē? Spēlē. Atkal spēlē. Ej, kas te notiek? Ā, nu beidzot atdevu šis bumbu. Beidzot atceries, ka cits spēlē te arī. Žēl, bet ka bumbu nedabūjām. Cik ir laiks? O, 9 sekundes. Bet nav kaut challenge'os. Ā, ieskatīties. Kas sodi viņu prasīja? Nē, kam bumba? Jā, nu Šrodēru varēja iedot. Bet viņi ieskatīties tagad. Nu, tāds zin, redz, viņš atsit un varēja paskaties, jā, pasties, re, viņš uzliek garšok. Un no viņa rokas aiziet. Cerams, lūdzu, tiesniču atbūt, tā. Ai, necīt, es te nevaru skatīties, vai ne? Cik līdzīga spēle ar visu to, vai? Praktiski viņiem Šrodērs ir, kas vēl visu to izlas uz leju, un viņi tikai dod spēlēt apbrīnojami. Bet nu labi, zin kā, tu jau nevien... Vāgners vispār nespēlē pēdējās 5 minūtes. Viņi izgāja 14 stāc, viņam nevienu bumbu neiedeva 5 minūtēs. Viņi tak rezultātu uztaisīja. Viņi... Kas tā? Latvijai! Jā, es teicu, kā... Bet tas Šrodērs man patīk, tas man vienkārši kaifā. Šausmas, es šitādi nervus spēles sen nav bijusi. Žēl, ka nu kad viens divi punktiņi, tad būtu vienkārši biks pilns un viss. Tagad tikai sauss vēl pagaidā. Nu taisam piezīme! Nē, divi. Jā, jāmet. Ko tu šķobies, loģiski piezīme? Nu tā jau nav svarīgi. Jāmet divas sodas, tās jau ir 4. Jā, iemetīs, jā. Jāmetīs. Bet tas ir pareizi. Nav jēga, mēs trakos trīnīšus, labāk tagad, pa diviem. Las pa diviem punktiem. Žagarī. Lā. Iesūci. Cik tas žagars ir iemets?
Jā, ne, pašķiet. Šaus, tā nemanot. Tas tieši tā nemanot. Ja viņš visu laiku meti, nu tāds. Četri punkti. 4 punkti, vedzīši, nekas nav zaudēts. Pakal Šrioders. Pakal Daupala. O, beidzot, redz, šitam iedev bumbu. Garam. Ņemam! Labi! Ei, tu dirsi, es biju spiedaizīšu tuli. Davai, Džek. Minus 2. Un nekas nav. 2 point game, 2 minūte. Minūte. Ā, vien. Vecīties, nevajag, man rokas darā bildi. Kas te notiek? Nu, Šrauders. Bļevits atkal atliekošā, nu. Bet nav jāņem, pasitam viņu, pasitam to atliekošo, nu pasitam. Tagad paskatīsimies, nē, te viņš iemet, jā. Kādu viņš iemet, nu. Cikās 14 bumbas mēs tam neesam paņemši 13, jā? 14, jā. Kas mums līderis Žagars? Tieši, ka biks visiem pilns. Davai. Bļaujas, un tam arī nervi ir, nu. Jā, bet to es, viņš nekāds, viņam nekāda metiena nav, bet viņš normāli iemet sot pirmā. Ah, jūt. Te var triekt ķert, visu Latviju būs atkal tu pie trieks, jā. Garām noiz, bet vienreiz. 4 punkti, jā. Nekas. Minus 4, 48 sekundi. Tagad key moments. Key visu laiku, visu 40 minūtes ir key moments. Oh. O, re, kā viņi nomainījās tur. Bet jā, bet viņi jau bija ar mazo. Oi! Jau, Džek, tev vajag... Kāpēc viņam līguma nav nekur? Kaspar, kāpēc nav viņam līguma? Man nav klubs neviens. Atkal, 2 point game. Džek, devai atstam. Šausmas, jā. Atstam, lūdzu. Vecīši, piedodiet, mēs visi sežam uz drebulē. Nu kā, viņš iemet Trīnīti Karals. Jā, dāvu palik, nu, klausiet. Ko? Ņemam bumbu! Miers! 5 sekundes. Ā, 5. Ko tu dari? Kāpēc tu pēdi? Bijām ar 5 sekundes. Bijām. 5 sekundes. Nu, ko mēs varam pārmest? Neko, maliģēki, fantastika, tiešām to, ko jūs darat. Minus 3 bija? Minus 2, ja būtu iemet uz iekšā, jā? Visi būtu iekšā. Jā. Bet kuram vēl citam mest? Vai dāvi, vai nu Žagaram? Citam jau nebija, kam mest šajā situācijā. Lai parāda pēdējās sekundes. Tur jau nebija variantu vairāk. Nebūtu pie metiena tikuši citādāk, jā? Es nezinu. Gan jau vajag pamānīt un jau... Nē, nu nebūtu variantu. Nē, viņš jau pareizi darīja. Ja aizmet garām, mums ir šansi cīnties patlaikošo. Ja tu met pašā pēdējā... Nē, viņš izmet pareizi, pa to neviens nerunā. Tur citu variantu nebija vispār. Jo nebija jau uzbrukumā ne opcijas vairāk. Ja būtu kādas 10 sekundes, 15, tad varētu pozicionāli spēlēt. Oh. Bet bija metiens uz uzvaru. Kāda Itālība. Nu, es tev pateikšu, Cepurnost komandai vispār. Nu, viņi izvilka maksimumu. Pasies, Žagaram, ev, Šrauders ir čams Žagaram, viss? Instagramā piesakosies. Piesakos Instagramā. Vecīši, tādu spēli ir jālepojās. 100%. Uz to rezultātu neskat. Nu, mēs jau izvilkām no minus 14, vēl minus 6 bija vēl zinu, tā knap. Mums bija cerība uz pašai pēdējā sekundē. Bet bija metiens uz uzvaru. Man nebija jau tas sliks, tas tās metiens. Nē, nu viņa metiens. Man nebija sliks. Bet tagad pafilozos viņš būtu iemets. Nu, ko, tad mēs visi bļaut un kamēr spēlēt? Nē, bet vēl jau būtu kāds 2 sekundes, 3, un viņiem bumbu vēl būtu... Met no... FIBA met... No, ne met no... Nē, ne met. FIBA ja met. Timeouts, ja timeouts, ja tikai timeouts. Ah, timeouts tikai, jā. Oi, čaļu, žēl jūs, žēl visu Latviju, bet esam izdarījuši. Bet labi, vienalga sols uz priekšu ir milzīgs sperts. Nu, Žagars ir vispār, es tev pateikšu. Man gribas... Best player. Nu, apsies, mums ir procents visur labāks.
Nu, visu, tikai bet metieni 13 rebounds. Viņam 13 metieni vairāk. Labi, mums vismaz defensive rebounds. Viss tas izšķir. Tikai izšķir, jā. O, es esmu man lai nomierinās rokas bišķiņ, jā, bišķiņ. Cik? Kam? Šroderam. Nu tā, lūdzu. Šroders bija pieņēmis Latvijas. Viņam radinieki bija tur šeit kaut kur no Latvijas. Ka viņš gribēja mūs palīdzēt. No 26-4 vecs izmest. Kaspar, kas tas ir? Kā var no 26-4? Es saku, es no basketbola neko nesaprotu. Es man šobrīd, nu, tā, ka es saprotu ar savu saprātu, ka nu, tiešām ir fantastika, ko Džeki ir paveikuši. Bet, zin kā, nu, gribās vairāk. Un arī šoreiz gribējās. Nu, neko darīt. Nu, ja ir divas spēles, tāpat ir jānospēlē cienīgi, un tad jautājums ir, ko mēs darām olimpisko kvalifikāciju. Ņemt Latvijā? Uz Latviju ņemt vai neņemt? Ņemt vai neņemt? Nu, Latvijā jāņem, jācīt, mēs varam. Pasties, kas tā pa komandu. Un nebūs jau vislabāk. Es tev pasaku, jūlijas sākumā nebūs. Normāli neviens NBA vecs nebrauks. Nu, nebrauks viņi. Nu, atbrauks tādi, kas maz spēlē vai ko. Tā kā mums ir kaut kāda priekšrocība, tāpēc, ka mums tā komanda bez, nu, labi, viens spēlētājs ir. Jā, bet principā apsies tā komanda ir. Jā, tāpēc. Viņiem tā pie pakaļas tagad, kurās līgās. Es cerēju, ka uz to jautājumu nebūs jāceļ gaisā, bet nu. Nu, ko es rakstēju cilvēku, vai jāņem olimpiskā kvalifikācija Rīgā? Arī fakts ļoti svarīgs. Ja tomēr sestais spēlētājs, mēs saprotam. Sestais visdot. Cik ļoti palīdz, un jā. Ja viens idiots ierakstīja, ka super džek, bet neizdarīja to, ko hokejisti. Nu, bet, nu kā var salīdzināt? Tad lai turpmāk iet uz hokeju tikai. Nē, nu ne pa to iet runa. Iet runa, ka te ir cits līmenis. Hokejā, ja spēlēt visas izlases, optimāli stiprākās uz to brīdi, nu traumētos es neskaitu. Nu nav nekādai. Latvijai nekādas izrases mūžā nav dabūt medaļas. Valdi, bet arī... Šeit ir fórums vienreiz pa 4 gadiem. Bet, Valdi, vēl viena lieta, ka mums jau... Bieži vien arī sabiedrība nesaprot fóruma nozīmi, ka ir pasaules un Eiropas čempionāts futbolā. Nu, tas ir vienkārši fantastika. Tad ir basketbols, olimpiskās spēles, ko es varētu apmetot? Vienreiz četriem. Pasaules kausa, vienreiz pa četriem gadiem. Kas spēlē pasaules kausā? Cik daudz kontinenti, kādi spēlētāji, tajā pašā Afrikā? Nu, bet tur spēlē arī NBA līmeņa daži spēlētāji. Āzijā, tas pats Filipīnām naturalizētājs. Japānai, būtu Hačimura, vēl tur arī būtu pārsteigumi. Tā kā, nu, tas ir mazliet pavisam cits mērogs. Nu, ja es nekādā gadījumā nesaku, ka hokeja sasniegums bija slikts. Viņš viennozīmīgi ir fantastisks. Bet, nu, nevajag salīdzināt. Nevajag salīdzināt. Šis ir pavisam kas cits. Un šitas, šeit mūs vēro cik miljoni. Nu, tas pa visu pasauli, visi Indonēzija zina, kas tagad ir Latvija, ne visa liela daļa. Filipīna zina, kas ir Latvija. Spāņiem mēs rādāmies murgos. Arī dažie vāciešiem mēs rādāmies murgos, šis mēs šodaram toču. Tā kā tas ir viss tūbākais, ko var darīt. Nē, nu ko, es varu pateikt vienu lietu. Mums jāpaņem tas labākais, kas ir. Vēl ir Itāļi, jāuzvar Itāļi. Šitiem čeļiem pofik, viņiem vienalga, ko spēlēt. Viņas pamodinās 5 naktī, viņi spēlēs. Tā ir šitie čeļi. Šitā čeļi, vienkārši mums ir jākaifa par šiem spēlēm. Pat to, pasies, Žagars dod interviju. Nu, ats, nu aptvies asarot. Bet, jā, nu čeļis ir vienkārši uzvarētājs. Un viņš, es zinu, kad mēs kaut kad uzvarēsim. Ot šitie čeļi parādīja, kad nu, ka ir nākotne. Kaspar, tev ir nākotne. Es jau to sen vēl zināju, ka visi teica, ka viss ir sliktais, nav viss tik slikti. Rekur parāda daudz lietas, vienkārši varbūt nebija līdz tam, varbūt pareizie kaut kādi instrumenti, kas iedarbinātu attiecīgi šos resursus. Šobrīd rekur parādījās fantastisks treners. Es ceru, ka mūsu arī jaunatnes izlašu treneri ņems līdzīgu piemēru deksmi. Nu, īstenībā U18 to arī izdarīja. Nu, tāpat vinēt kaut vai otro divīziju, tas nav vienkārši. Un... Nē, es jau, ja tu gribi pa U18 dzirdēt, es saku, man patīk, piemēram, tā nākotnē tā treners kā Edīšs Lesers, ja? Viņš atnāca, viņš vispār netika ievēlēts. Tu tak zini, kas bija pirms tam, ja? Kā tur tā komisija nolēma vienu, ja? Jūs tur to lēmumu atmainījāt un ielikāt un beigās pasties iznāk ļoti talantīgs treners, kurš ir. Nu mums ir tā kā spēlē, nu mums ir tā treneri vienkārši jāvēl, nav kāds intrigs.
Ja viņš ir reizes labs, iedot vēlreiz 18, iedot uz 3 gadiem to 18. Viņam arī dos, tas ir tur stāvēt. Nē, nu, bet es tik saku, nu nav, tā treneru komisijā beidziet vienreiz tur, kā saka, kaut kāds intrigs ar treneru tur savā starpā balso viens pa otru. Nu nevar tā būt. Nu jums ir jāpien, jums ir valda, vēl sazina 10 cilvēki, 20, ko jūs tur darāt? 5. Un es neesmu valdē. Nē, nu labi, bet es tik saku, nu, jūs varētu sagatavot lēmumu un nobalsot ļoti saku. Nu, ir mums talantīgi treneri, nu, atbalstam, apsties. Gailīts ar Visocki. Nu, abi super asistenti. Vienas. Ko viņi iegūst? Viņi iegūst to pieredzi no Bianchi. Visi. Nu, mums tādi jāvelk nākošie. Nu, nav jāvelk tie vecie. Visi. Mūsu laiks ir garām. Manu treneri, manu paudžu treneri laiks ir garām. Tur ir jālielki jaunie, kuri ir pilnīgi jauna domāšana, lai iet un strādā. Bet, zini, vēl tas, ko es jūtu, kāpēc nu, bija tādi radikālas pārmaiņas uzreiz, es teicu, ka es gribu ārzemju treneri, nu, kad mēs pēc Bulgārijas. Jo es redzu, ka mūsu mazajā vidē ir visu laiku kaut kā, nu, tur čomiņš, tur pavilk, tur, tas ar mani nesasveicinājās, tas tur tāreiz to. Nevar būt, mēs redzam pa gadu, kas var notikt, kā var attīsties čavars. Nu, no vispār, nu nekā, tas tagad, lai nu kā, bet nu... Viņš savu darbu izdarīja kvalifikācijā. Žagars, nu, būsim reāli, nu, tur viņš vispār netika, apmēram, ai, Žagars, tur jānorakstīt. Viņš ir top 5 var tikt, bet, viņš tikt. Ja nāk cilvēks ar pavisam neitrālu redzējumu, ar pavisam, nu, tādiem mums jāpaliek vispār sabiedrībā cilvēkiem, nav jāstās uz vakardienu, viss šī spēle ir beigusies, viss viņa beigusies. Ir daži spēlētāji, kuri laiks ir beidzies. Visi skatāmies uz nākot, un arī tiem spēlētājiem ir jāsaprot, ka mēs esam pateicīgi, kas mēs, nu, mēs arī esam spēlējuši, nu, mēs tāpat ar tevīm arī esam pateicīgi tiem visiem. Visi tos laiks ir beidzies, jātās uz nākotni, un mūsu nākamie sapņi. Olimpiskā kvalifikācija, cīnāmies par olimpiādu un Eurobaskets. Eurobaskets 25, nu tas ir... Divi lielākie notikumi tagad ir priekšā. Tur mums ir jāņem, mērķis ir jābūt medaļām. Pie mūsu fantastiskā atbalsta. Zeltu. Nu, paga, soli. Mums vajag Kaspara zelta, bet, vēl, 35. Bet, gadu vai gadu. Bet atceries, kad vienam no taviem, kur mēs bijām tajā formātā. Vienā no? Nu, kur nevis pa televīziju, bet pa telefonu, ne, bet pa internetu. Tas bija Clubhouse. Clubhouse, jā. Es tev teicu, pasaules čempi, parādīsim, pēc tam būs Eurobasketā medaļas. Es tev teicu, ko nozīmē parādīsim? Jūs jau te fantastiski... Pagad, tu atceries vai neatceries? Nu, es teicu, restarts ir soli pa solim jaunatne. Lai nu kāda, mums no 6 izlasēm nākamgad 5 ir A divīzijā. Es skatu kopā ar meitenēm. Tādas virs mums ir tikai 7 valsts, un visas, izņemot Sloveniju, ir liela valsts ar 50 plus miljoniem. Kaspar, tas neliecina par to, ka nevajag uzlabot sistēmu. Vajag, 100%. Ot, es vajag, paklausies, vajag. Sistēma Latvijā strādā ilgas gadus, un es esmu viens no tiem, kam... Nu, godīgi sakot, kāpēc nu, es sekoju līdzi, jo es pats tur biju līdzautors visā. Tāpēc man vēl vairāk sirds sap, ja viņi sāk stagnēt. Es šitā kļūda. Lielāko ties iet runa par to, ka uzlabojat. Jums ir tagad vara, jums ir atbalsts, jums viss ir. Piesaistiet gudrākos cilvēkus un nu, kā saka, restartēt to jaunatnes sistēmu. Viņa talantīgi čaļi, vot šitā. Es tev pats paņem, nu, vesel, nu, laukos, pasties, tur tā čaļi atnāk. Viņi daudz ko māk, bet viņiem nav sagatavošana. Ja? Bet tāpēc ir jādod iespējas tiem čaļiem izaugt. Un viņš tās te āgrās braukšanas uz... Vispār vajag līdz 16 gadiem aizliegt. No kā to aizliegt? Avot izdomāja. Armijā iebāstīs? Avot izdomāja. Avot izdomāja. Nu nevar, nu viņam demokrāti... pazaudēja izglītību. Viņi pazaudēja valdi... kaut kur 12 Šitās gados aizsūtīt blakus, bērnu. Šitās ir blakus plaknes demokrātiskai valstī. Visiem visu var, visiem visādas iespējas. Nu, diemžēl mums ar to jāreitinās. Bet tajā pašā laikā, nu, ar šādu spēli mēs varam parādīt, ka, nu, tomēr arī caur Latviju, caur visu šito var izsisties. Nu, var izsisties. Tāpēc visu. Un, ja... Tu zini, es baigi noticēju, es godīgi sakot šitā, te, nu, tu jau pats teici, es neko nesaprotu. Nu, es teicu, ka es nesaprotu, nezinu, ka tu nesaprotu. Es arī nesaprotu. Nu, klausies, es sāku visu svinēt pēc kārtas, kas te notiek? Kas mums ir? Kas te mums ir tie atslēgas spēlētāji? Nu, vot visi tie čaļi. Un es tev pateikšu tā, nu, ja godīgi sakot, šitā izlasē varbūt kāds pāris cilvēks vai klāt, vairāk nevajag. Bet mums arī pāris cilvēki ir sēšas beigļu, Lomašu, KP, no... Jā, divi cilvēki principā protams. Būtu ļoti, ļoti noderīgi, viens apakšā galā un skatīsimies, kā būs viens ar, tāds, kas tur var uzņemt. Strelnieks Dairis, nu, kas nu, labi, viņiem strelnieks būs... skaidrs, viņi tur... Jā, bet, zināk, garderobē mēs redzam, ka tomēr nē, no nē, viņiem to ir... Nē, par uz viņu nevar likt stāv, ka viņš, ja ir gatavs, lai spēlē. Bet ja nav gatavs, nevajag, viņa vara tur spiest ārā. Ar to mums jau, kad mēs pagrinājām līgumu ar Luku Banki, man ar viņu bija saruna.
Viņš mums reiz teica, ka no, es pagarinu tādā gadījumā, ja tu man ļauj brīvību ar jaunajiem resursiem. Jo skaidrs, ka likt tagad uzsvar uz veciem, kuriem nu jau tomēr ir traumas biežums lielāks, un tomēr tā karjera jau mazliet vairāk veļās uz leju nekā iet uz augšu, viņi nav gan vajadzīgi izlasē, viņi vajadzīgi kā 7-12 minūšu spēlētāji, viņi vajadzīgi kā padomdevē, viņi visi ir vajadzīgi, lai mēs sasniegtu kopējo mērķi, bet nevar uz viņiem cerēt un likt, ka tagad 35 minūtes, 9 spēles pēc kārtas rezultātu, tāpēc tas bija mūsu ar Luku arī vienošanās. Šoreiz varbūt tas sanāca mazliet tā, nevis mākslīgi, bet dabīgi notraumējās, bet nu, turpāk, ja mēs skatāmies, nu, mums tie mazie Žagars, Kuruts, Zoriks, Šķēli. Lomaš, Šķēli, nu, un kāds no vecajiem, nu, nemaz nav tik slikti. Nav. Divu gadu griezumā, protams, ka mēs nevaram skatīties, kas būs pēc 10 gadiem, to neviens no mūsu nevar prognozēt. Ņemam tagad divu gadu griezumu. Eirobaskets, protams, kā olimpiskā kvalifikācija, bet galvenais fokus ir Eirobaskets mājās. Un olimpiskā kvalifikācija, bet pēc šitā tev viss prasīs rezultāts. Pēc šitā čempionāta, tu šodien, tu zini kā, tu atbrauc, nē, nu mēs tur 17.3.20. Pareizi, viss domāju tagad, klausies, o, kāpēc mēs neesam astotnieki? Tas ir fantastiski, vienkārši fantastiski. Vienkārši džekiem tiešām no milzīgas cepuri. Nu, es teikšu tā, nu, godīgi sakot, Latvija ir pacēlusi savu latiņu beidzot basketbolu tur, kur viņai bija jābūt. Beidzot, ja? Mēs esam nostējušies vienā rindā ar Leišiem. Leiši parasti bija augšā kaut kur, mēs esam vienā rindā. Starp citu mēs varam arī gadījumā pa piekto vai pa astoto vietas ar viņiem sacensties atkal pa Baltijas čempionu. cīnīties, bet tu zini, es tev pateikšu, dažreiz arī šitāds zaudējums baigi nāk pa labi, tāpēc, ka nu, baigi jau bija tā, kā var pateikt, nu, viss gāja tā kā pa sviest. Tā tam ir jābūt. Jā, nu, kaut, nu, tā, nu, nevar būt tā viss. Kaut gan šī spēle parādīja, ka ir mugurkauls. No mīnus 14! Aiziet uz uzvarošo metienu. Tik nepaveicās. Nē, tik. Nu tas... Tas vispār neko ne... Tas jo nav tā, ka Dāvis nav ielicis nekad Bazarus. Viņš ir partizānā licis. Nu labi, mēs varam runāt, ja viņš būtu iemets. Ak, mās Dievs. Tas, es domāju, ka Latvijā te visu uzsprāt. Es domāju, viss tad nē. Nu labāk, vēl neesam pelnījuši. Esam pelnījuši. Atliksim. Diemžēl nesam. Nē, jau viss varam teikt, ka šobrīd esam pelnījuši tur, kur esam. Jā. Gatavojamies uz olimpiskajām kvalifikācijas turnīru. Gatavojamies uz Eurobasket 2020. Paldies, Kaspar, ka tu darbojies. Davai, kā saka, izdariet secinājumus un virzieties uz priekšu, mēs vienmēr atbalstīsim. Un lai dzīvo Latvijas basketbols! Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapt. Labi jau teikt, bet bumbā dos. Kopā par skaistu spēli William Hill LV. Nav svarīgi, kur atbalstam savējumus. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem. Domās un darbos. O, oh, cik skaisti! Bet vai varētu uz drūstiņu ātrāk? Kopā par skaistu spēli. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapt. Labi jau teikt, bet bumbā dos. Kopā par skaitu. Nav svarīgi, kur atbalstam savējumus. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem. Domās un darbos. O, oh, cik skaisti! Bet vai varētu uz drūstiņu ātrāk?